ielikt rāmītī, un kas arī patiesībā, vispār arī, kas man ir tāds jautājums, ko es arī uzdodu visu tās filmas garumā visiem spēlētājiem par to, par vispār to līmeni. Par līmeni, kas tanī laikā bija pasaulē volejbols un kāds viņš bija PSRS, tas PSRS čempionāts kāds bija. Ja? Un ko tas nozīmē iziet caur tam PSRS čempionātam un arī vinnēt to Spartakiādu, kad, teiksim, kas tas bija volejbols, kāds tas līmenis bija. Un visu tā kontekstā arī to, kas tad bija tas radiotehnisks, kāpēc viņi tādi bija, kāpēc viņi varēja. Vinnēt tās spēles, un tas arī ir tas, jau laiks, kad tu ienāc, un arī te, nu pat kā tieši kā reizi vienēju to 83. Gadu jau, un mēs arī nu pat izlasīju te to mazā epizodīti jau, uz kur arī Kaspars tā kā norādīja par to, kad jākavīja tās fināla spēles, un tad pēkšņi pašiņas veselības pēc no tām gala spēlēm tā kā, Nē, nu vadīja spēles Antropovs tajā laikā. Jā. Un arī trenēja komanda Antropovs. Jā, vecot, tad tas jautājums ir tāds. Tā vienākšana radiotehniķī, un no kurienes tu atnāc un ieradies, un tad, kad tu ieradies, ar ko tu sastapies? Kāda vispār bija tā sistēma? Kas bija savādāk tavā sportista dzīvē? Režīms, visi attieksmi, treneri? Mēs jau sagat. Jā, es tev ietvaļāju. Nē, es domāju, ka vēl man tu vienkārši stāsti. Nē. Tā tad, nu jā, 83. Gads, varbūt divos vārdos par to, kāpēc es vispār sāku volejbolu spēlēt. Mans tētis ļoti gribēja, ka es spēlēju volejbolu, kaut gan pats es aizgāju. Pirmajā klasē trenēties basketbolu. Tētis par katru cenu gribēja man ielikt atpakaļ volejbolā. Es mācījos tajā laikā pirmā vidusskolā, tagad pirmā ģimnāzija, un mums tur bija basketbola grupa. Es viņā notrenējos, man liekas, kaut kādu pusgadu vai gadu. Tad tētis sarunāja sev ļoti pazīstamo Andri Leiti, ilgadējo Rīgas sporta skolas direktoru. Volejbola sporta skolas direktoru, un es aizgāju trenēties pie Leiša. Tajā laikā Leitis trenēja 2 gadus vecākus puišus. Es 67. Gadā trenēju 65. Gadus, 65. Gadā dzimušos, kas patiesībā nebija viegli trenēties pie 2 gadu vecākiem, bet mans tētis bija pārliecināts, ka Andris Leitis ir labākais, ka man ir jātrenējās pie Andra Leiša. Lūk, tad jau no tiem laikiem, teiksim, mans elks bija Pāvils Seļvānovs, kura dēļ es uzskatu, es biju radījis savu mērķi nokļūt radiotehniķī. Tā laikā pat nebija mērķis PSRS izlase. Jā, likās, ka radiotehniķis ir tas, par ko vien var sapņot. Jā. Tādā līmenī radiotehniķis visā labi. Teiksim, PSRS skaitījās. Un, skatoties, kā spēlē Seļvānovs, patiesībā arī es varēju sevi motivēt trenēties pie 2 gadu vecākiem. Pēc tam 80. Gadā, ja nemaldos, tas bija 80. Gads vai 81. Tagad precīzi neatceros. Kad Andris Leitis nolēma, ka man jāiet ir pie sava vecuma puišiem trenēties. Es pārgāju pie Valda Lapiņa trenēties, un pie Valda Lapiņa es notrenējos līdz 83. Gadam, kad 83. Gadā uz nometni atbrauca Oļegs Antropovs uz vasaras nometni pie Valda Lapiņa. Un uzaicināja uz radiotehniķa dublieriem 5 spēlētājus no mūsu komandas. Tie bija Juris Šneps, Aleksandrs Šimetovs, Romāns Babaitis un Ojārs Gaiss. Un es piektais, mēs 5 uzaicināja.
Un tad mēs sākām trenēties laika gaitā no šiem pieciem. Palikām mēs trietā pie radiotiņa dublieriem. Un visbeidzot palikām tikai es ar Aleksandru Šemetovu. Jā. Tu saki, Pāvils Seļevānovs, bet kur tu viņu redzēji, kur tā dzīve, kur gāja skatīties, kur redzēji, kāds tas bija? Daugavas sporta namā, tēvs visu laiku veda mani uz radiotiņa sacensībām, it sevišķi pret ACSK, kad bija pašas galvenās spēles, jā. Un tas arī, televīzija, protams, arī, cik tas ekrāns bija liels, jā. Nu, grūti būtu pateikt, jā. Grūti būtu pateikt tagad, ar ko iespaidojies. Diezgan ir, laiks ir pagājis, jā. Diezgan daudz, es nevarētu tagad atcerēties kaut kādu, teiksim, konkrēti pateikt, kas tieši, jā. Tas man grūti ir pateikt, jā, vienkārši, ot ir iespiedies atmiņā, ka tas bija tajā laikā tas dzinējs, jā. Bet viņš arī bija tas Ivanovs, viņš saprot, viņš arī bija tāds, ka viņš, teiksim, bija skaļš uz laukumu, jā, tā kā... Volejbolu klusējot spēlēt nedrīkst, jā, tas ir galvenais. Nu, jā, viņš bija komandas kapteinis, viņš kapteinis, viņš vienoja noteikti komandu, viņš... Reāli ar viņu spēlējis uz laukuma vienā sastāvā es neesmu, jo viņš, teiksim, trenējušies, mēs kopā esam, treniņu spēlēs ir bijis, bet sanāca tas laiks, kad viņš aizbrauc uz Beļģiju, es sāku spēlēt, jā, tas pat neatceros, kurš bija precīzi gads, jā, tā chronoloģiski, kaut kāds varētu būt 87, laikam 88, tagad man grūti būs pateikt, kurš gads, jā, bet... Sastāvājis ar viņu kopā uz laukumu nesaspēlējis. Bet, teiksim, Aimer, tas pats tu atceries tādu momentu dzīvē, ka tu jau saprati, jā, ka tu vari. Ka tu vari tikt līdz tam radiotehnikam un ka tu gribi tāds tev, kurā brīdī tev tas jau tāds tev pašam bija tāds pieleciens, nevis, tur, teiksim, ka treneris saskatīja, ka tu esi perspektīvs vai tās gribēja, bet ka tu pats saprati jau, ka tas, kā var spēlēt volejbolu. Man liekas, man tā, šī pārliecība bija visu laiku iekšā, jā. Man to pārliecību pastiprināja noteikti tas, ka mani Antropovs ievēroja un uzaicināja. Un es domāju, sākot ar 83. Gadu, Antropovs bija lielākais motivators. Kaut gan interesanti varētu piebilst to, ka ne ar kaut kādiem glaimiem vai uzslavām, tieši otrādāk, jā. Jo Antropovs bija tas, kuru noteikti neieredzēja visi spēlētāji, kas pie viņa bija. Bet vēlēšanās tikt radiotehnija bija tik liela, ka tika tam tie, kas varēja pārkāpt pāri tam un izturēt Antropova skolu, jā, katurgu, tie kaut kur nokļuva. Jā, tas bija kā pārbaudījums, teiksim, visiem jaunajiem, jo bija jau ļoti daudzi perspektīvi jaunieši, kuri fizisku dotumu ziņā iespējams bija pat labāk par tiem, kuri beigās kaut kur nokļuva, jā, bet viņi psiholoģiski nevarēja pārvarēt Antropovu barjeru. Jā, jo Antropovs bija tieši ciets, konkrēts. Viņam vienmēr bija atbilde uz jebkuru jautājumu. Es domāju, erudītāku treneri es neesmu neredzējis dzīvē sastapis, ne arī dzirdējis par erudītāku. Jā. Tā kā viņš varētu būt paraugu paraugs un arī izejot no tā viedokļa, no tā aspekta, ka no tā mirkļa, kad es 83. Gadā ienācu radiotehniķī, Antropovs bija ar meisterkomandu. Antropovs vienmēr bija Es domāju, galvenais sagatavošanās procesā, tajā pašā tautu Spartakiādē viņš arī vadīja komandu. Nav
svarīgi iemesli, kāpēc vadīja, es pat nevarētu to arī zināt, jo es biju jaunais, es biju ļoti tāls, ja, no visa tā vadības procesa, bet fakts ir tas, ka viņš vadīja treniņus, viņš gatavoja komandu, viņa sagatavotā komanda ar viņu vadībā uzvarēja PSRS tautu Spartakiādi, viņš gatavoja praktiski komandu, kura kļuva pēc tam par PSRS čempioniem, ja nemaldos pārtraucot 14 gadu. 14 gadus bija ACSK bija čempioni un viņu radiotehniķis beidzot kļuva apspēlējot svarīgākajā spēlē Maskavā pie ACSK ar 3-0 stunda un 5 minūtes. Pirmais sets 15-1. Ja, tad, protams, bija, es domāju, tas bija Biļeviča laiks, ja, kad vienkārši cilvēks bija neapturams. Ja, un, ja pat kāds arī pieskārās bumbai pēc viņa sitiena, tad lielāko daļu nepieskārās, bet ja pieskārās, tad bumba aizgāja vai no rokām, no bloka, vai aizsardzībā no rokām. Aizgāja tik tālu, ka neviens vairs nevarēja viņu dabūt. Ja. Tā kā, protams, tas nebija viens Biļevičs. Ja. Visa komanda bija kā kulaks, un, es domāju, radiotehniķis ir vienmēr bijis kā komanda, kura nekad nav ar sevišķiem fiziskiem dotumiem izcēlusies, bet vienalga ir bijusi viena no vadošajām komandām PSRS čempionātā. Ja. Tur bija kaut kas cits, tieši komanda bija. Ja, komanda bija tā, kas izdarīja visu uz laukuma, bija kaut kāds gars, un es domāju, galvenais bija inteliģence, kas iespējams nebija citās komandās tādā līmenī, ja, kas spēja apspēlēt fizisko pārspēku. Ja, runājot par to pašu PSRS čempionātu, ja, ja mēs ņemam kaut vai to spēli vai to sezonu, kad radiotehniķis kļuva par čempioniem, jāskatās, ko viņi tajā laikā apspēlēja. Tajā laikā pretī stāvēja seši ACSK spēlētāji, kuri patiesībā uz to laiku bija PSRS izlases pamatsastāvu spēlētāji. Un PSRS izlases tajā laikā bija pasaules čempioni, spēcīgākā komanda pasaulē. Un radiotehniķis visās spēlēs šo komandu apspēlēja. Ja, tas ir runājot varbūt par to laiku un par to līmeni, kurā radiotehniķis bija. Tātad patiesībā nevis radiotehniķis, bet Latvija. Jo, teiksim, nebija tādas Latvijas izlases tajā laikā, bet realitātē tā bija Latvijas izlase. Ja. Un visi bija vietējie spēlētāji. Ja. Izņemot, jā, izņemot varbūt Sergejs Antīpins bija no Kazahstānas piesaistīts. Nu, tas tavs sākums tajos dublieros, teiksim, tas viss, ko tas praktiski nozīmē. Teiksim, tas režīms, tas varbūt tāds jauns skats uz spēli, vai ko treneris prasīja, kāds bija viņa tas spēles redzējums, vai kādi bija tie viņi, tie tās pamati. Ja varētu teikt, metodes un tā filozofija, kas tad tas volejbols vispār jā, ir? Pamat lieta, kas tika darīts no 83. Gada, kad es 83. Gada atnācu, tika lausts viss tas, kas tika iedots sporta skolā. Tika salausts viss, jo nebija reāli nevienam spēlētājam, kas nāca no sporta skolas, nebija volejbola bāzes. Nepareiza tehnika, nepareizas, tika mainīts viss, un tas tika mainīts, teikt, salaust ir ļoti grūti, tas, kas ir cilvēkam jau mācīts. Ja man, es sāku trenēties volejbolu 74. Gadā, 9 gadi. 9 gadi es biju darījis lietas, es biju mācīts ne tā kā, ir vajadzīgs, jā, teiksim. Tajā laikā likās, kad es visu zinu, ka es atnācu, es visu māku, bet izrādījās, ka man piespēle ir ne tā, roka iet ne tā, viss ir nepareizi.
Ja, un tajā laikā tika viss pārmācīts. Un es nebiju vienīgais. Visiem spēlētājiem, kas nāca no sporta skolas, viss tika pārmācīts. Pareizi likt bloku, mēs nepareizi visi liecām blokā. Ja. Tropovs, teiksim, vienmēr ir slavējies ar savējo bloku. Ja. Viņa treniņa metodes bija uz to mirkli mums likās dramatiskas. Mēs stāvējām stundām pie sienas individuāli. Mācījāmies izdarīt visus volejbola elementus pareizi. Ja. Tas tika stundām atstrādāts, dienām, mēnešiem. Es domāju, pirmie trīs gadi bija tie, kad mūs pārmācīja. Pārmācīja spēlēt volejbolu, ielika mums pilnīgi jaunus pamatus. Ja. Tikai pateicoties tam, es domāju, Antropova metodēm, es domāju, to pats Valts varēs pateikt, jā, Valts Mihelsons, es domāju, ir izgājis arī šo skolu, kad tika pārmācīts, pilnīgi pārveidots viņa sitiens, jā, kad viņš atnāca, viņš patiesībā bija cēlājs, un viņš kļuva par uzbrucēju, un es domāju, vienu no labākajiem sava laika Latvijas volejbolistiem, jā, tāds viņš varēja kļūt pateicoties tam, ka viņu pārmācīja. Ja, un pārmācīja pilnīgi visus, arī tu pašu. Ruslan Olihveru pārmācīja. Ja, mācīja viņam pilnīgi citādāk likt bloku, nekā viņš to darīja. Pilnīgi citādāk uzbrukt. Ja, un viņš kļuva tomēr par labāko pasaulē, ja, Ruslans Olihvers. Ja, tā kā tajā laikā, tas man laiks ir asociējās tikai ar to, ka nu, mūs mēģināja padarīt fiziski stiprākus, protams. Un tas ir normāli, kad sporta skolā fiziskai sagatavotībai kaut gan tajā laikā ar mūsdienu acīm bija nedaudz nepareizi. Pārāk daudz pat mūs fiziski noslogoja, kā tagad medicīnas pētījumi rāda, ka augšanas procesā nedrīkst tādām metodēm. Ja? Un es domāju, šo metožu dēļ ļoti daudzi volejbolisti ir satraumēti un tieši tas, ka jaunībā pārāk smaga slodze tiek likta virsū, jā. Bet jau radiotniķi mēs bijām lielākā daļa tika jau bija nobrieduši, jā, kad ar dublieros kaut gan nesvēl tad augu, jā. Bet Antropovs ļoti individuāli piegāja tai fiziskajai sagatavotībai un visus padarīja viennozīmīgāk stiprākus, bet tika pārmācīts viss. Mēs pilnīgi iemācījāmies citu jaunu volejbolu spēlēt. Tā kā tas bija varbūt tava jautājuma. Jā, un teiksim, un tas spēles, tas redzējums, jo iet runa par to, ka, nu teiksim, pretnieki ir jāmāk apspēlēt. Ja ir jāapspēlē, jā, nu tev skaidrs, ka tev pretī spēcīgs, tāpat spēcīgs fiziski un tehniski, viss, teiksim, kas bija viņa tas tad, kad jau tas sešnieks ir laukumi, kas Kā viņš to spēli saprat un par tādām? Es domāju, viņš bija tieši tas, kas iemācīja šo Antropovs, ja mēs runājam, ir tieši tas, kas iemācīja mums lasīt spēli. Mums tāda spēles analīze un pretinieka analīze, kā bija pie Antropova. Es neesmu dzirdējis, kad vispār pie kāda trenera kaut kas līdzīgs ir bijis. Jā. Mums gadiem bija uzdevums, pirmkārt, ja viņš nosauca komandu un numuru, mums bija jāpasaka, kā ir vārds uzvārds spēlētājiem. Ja viņš nosauca vārdu uzvārdu, mums bija jāzina, kāds viņam ir numurs, kādas ir viņa raksturīgākās manieres vai tehnikas īpatnības volejbolā, ja? Kāds viņš ir ar izvērstām krūtīm vai ar pleciem uz iekšu. Jo automātiski, ja tev krūtis ir izvērstas, tu vairāk sit slīpajā, jā. Ja tu esi ar plecu uz priekšu, vairāk sit pa līniju. Mums bija jāmāk atdarināt, kā tas spēlētājs dara dažādas lietas, lai mēs zinātu, kā pret viņu cīnīties. Un viņš vienmēr analizēja, pats sēdēja stundām, skatoties pretinieku komandas, pierakstot, jo tad jau nebija ne kompjūteru, nekas, pierakstot, raksturīgākos uzbrukuma virzienus. Jā. Skatoties, kurš cik labi uzņem servi, kādās situācijās. Seta sākumā, kas uzņem labi servi, kas, teiksim, tad, kad ir seta galotne, sāk kļūdīties. Tas viss tika analizēts, un pirms spēles mēs pretinieku mācījāmies no galvas. Mēs zinājām,
kurš virziens uzbrukumā ar bloku ir jāiztaisa ciet. Mēs zinājām, uz kuru spēlētāju ir jāservē un kad viņš sāks kļūdīties. Patiesībā tas, ko mēs uzvarējām, pateicoties viņam, bija tīri šī pretinieka pazīšana, analīze, bet nekādā gadījumā ne fiziskais pārspēks. Jā, jo Krievijas puiši, kuri bija krietni nobriedušāki un izaugušāki arī dublieru čempionātā, jā, nu, leca pusmetru augstāk jā, un skrēja ātrāk. Jā, tā kā. Protams, pēc tam, kad mēs jau nobriedām, un, ja nemaldos, tas bija 87. Gads, kad mēs uzvarējām dublieru čempionātu PSRS. Mūsu sastāvā ļoti interesants sastāvs bija, mums spēlēja 5 cēlāji un viens uzbrucējs, kas pārēs volejbola. Bet... Mēs tajā sastāvā bijām tātad Sergejs Buča. Nu, teiksim, tas vecākais bija, kas mums tajā sastāvā toreiz spēlēja. Viņš it kā gan bija pie radiotehniķa, gan arī pie mums spēlēja, bet viņš cēlājs, jā. Tad Sergejs Buča, Uģis Krastiņš, Konstantīns Ušakovs, kas līdz 40 gadiem patiesībā spēlēja volejbolu un bija Krievijas izlases pēc tam kapteinis, ilgadīgais, jā. Tad bija Boris Stepanovs, jā. Es kā cēlājs un vienīgais uzbrucējs mums bija Taras Stabečuks. Tā kā... Tāda bija, ar tādu šādu komandu mēs uzvarējām PSRS čempionātu dublieriem, jā. Nu, tas, viņš varētu, tas čempionāts varētu piemēroties tā kā tagad ir U20. U20 varētu būt līdzīgs līmenis, jā. Tad. Bet Aivis bija pie lielajiem jau, jā? Jā, viņš spēlēja pie lielās komandas, jā, ar Mihelsonu tajā laikā jau. Teiksim, ar Trokos treniņos, kā viņš treniņos ar čeņiem, teiksim, jūs aizsardzībā priekšā pats, tā kā, vai arī iesaistījās kādreiz uz lauku un tur sešiniekā, teiksim, 6-6 jūs spēlējāt? Vai viņš bija vairāk malā, vai viņš atlabprāt, tā kā... Viņš varēja parādīt visu, jā, bija mirkļi, ka viņš jau pats cēla. Viņš tad pats vēl lika bloku, bet tad ar vien mazāk viņš iesaistījās, jo iespējams tas fiziskais pārspēks, kas ir jaunībai pret vecumu, jā, ir ļoti tomēr ievērojams, jā, un viņš... Viņš varēja visu parādīt, bet, protams, treniņu procesā viņš kā spēles elementos nepiedalījās. Ja viņš varēja parādīt, es domāju, mēs bijām vienīgā komanda, kura varēja uz vienas rokas ar volejbola bumbu, ar vienu roku sist volejbola bumbu virs sevis gaisā. Ja citas komandas pat neesmu redzējis, ko darīja. Mūs iemācīja žonglēt ar bumbām. Ja? Arī citās komandās neviens nežonglēja. Ja? Viņš ļoti attīstīja šo koordināciju un varēja pats parādīt. Ja? Tāpat viņš saistīja treniņu procesā iekšā boksa elementus. Tā kā viņš pats atnāca 14 gadu vecumā no boksa, pārgāja uz volejbolu, tad viņš redzēja, teiksim, boksa koordinācijas piemērojamību, noderību volejbolā. Jā. Uzskatīja, ka jebkurš elements no cita sporta veida var tikai būt noderīgs volejbolā, jo volejbols tomēr ir kontakta sporta veids ar bumbu. Un ļoti svarīgi ir būt ļoti koordinātam, lai varētu kvalitīvi izpildīt elementus. Nu, un teiksim, tāds moments, ja? Tomēr volejbols visu laiku attīstās. Un tad, kad Antropovs bija treners, ja? Tomēr jau volejbols jau sāk kļūt par to volejbolu, ko mēs šodien skatāmies. Ja? Tomēr moderns parādījās. Kaut vai tas pats Mihelsons sāk gremt servi, jā, servēt, jā. Nu, visā tomēr, nu, tomēr viņš kļuva ātrāks, atlētiskāks jau tajos, jā, nu, tomēr, kas nāca uz 90. Gadiem. Arī es skatos, tagad Kaspars ir ielicis to spēli, jā, radiotehnikas. Jā, par cislu, jā. 90. Gads? Jā. Tomēr es skatos, jā, un man liekas, nē, nu, vai, nu, līmenī, jā, nav, tu nevar pateikt, teiksim, ja kā mēs ar Seļu Vānu runājam, viņš teica, ai, nu, tad jau mēs tagad visi stipri ātrāk sagā, bet tas 90. Gadu volejbols, viņš jau ir ļoti tūl tam, ko tagad spēlē.
būtībā... Viņš jau ir, jau ir. Mēģinām skatījās, teiksim, kas pasaulē notiek. Noteikti, noteikti. Mēģinām ātros uzbrukumus, tur nezinu. Jo es redzēju, teiksim, Mikalsons sastāstīja, ka viņš viens no pirmajiem to Grenceru servēju, ka viņš nonāca lielajā komandā un ka vienreiz es domāju punktu sēru. Otrreiz es domāju punktu sēru, ka kāds no vecajiem bija pagriezies. Es teicu, nu, lai uzservē normālē, mēs dabūnam uzspēlēt. Nē, nē, Andropovs noteikti sekoja visām šīm novitātēm, un es domāju, viņš ir pats viens no tiem, kurš ir daudzas ieviesis, ja, un jā, Gremserve, ja nemaldos, pirmais PSRS sāka Gremserve servēt Kondra. Patiesībā Kondra ir vienīgais, kurš ir ātrāks par Mihelsonu bijis. Mihelsons, ja tāds volejbola tests, ir eglīte 92 metru skrējiens pie septiņām bumbām. Jā. Volejbola laukumā noliek septiņas bumbas, tātad tādā kā eglītē noliek. Un no vienas bumbas jāaizskrien pie visām bumbām. Jā, kopā 92 metri sanāk. Un 92 metru testā visātrākais PSRS bija Kondra, un Valts ir visu laiku otrais bijis. PSRS, jā. Tā kā mēs arī bijām ātri. Bet runājot par kaut kādu jaunumu ieviešanu, jā, es domāju, viena no lietām, ko volejbolā nevaru apgalvot, bet ieviesis ir Andropovs, tā ir lekšana uz tumbām. Tagad tie saucās moderni pilometriskie lecieni. Ar domu, kad mēs uzlecam uz tumbas un no tumbas nokāpjam, lai mēs tātad nebojātu savu mugurkaulu, jā, neiedragātu. Jo leciens pāri barierām ir ar to, kad es augstu lecot arī zemu krītu, nu tālu krītu. Un vienmēr ir trieciens pa mugurkaulu. Jā. Un tad ir tās pilometriskās tumbas. Kad uzlec uz tumbas, tev sanāk leciens augšā maksimālais, bet piezemējums ir tu kā nokāp. Jā. Un tad man Andropovs atsūtīja nesen savējo lādi, ko viņš ir atvedis no Kazahijas, un viņam bija tāda, nu kā senos laikos bija tādas lielas lādes, kurā glabāja mantas, un viņš šo lādi tagad ir nospodrinājis, nokrāsojis, nolakojis, un stāstīja, ka viņš 14 gadu vecumā, kad atnācis ir volejbolā, nav varējis aizsniegt basketbola grozu. Un viņš bija izlasījis kaut kādā tur sporta žurnālā, ka var lekt, ka viegli lekt, tur lec uz kaut kādiem paaugstinājumiem. Tādā veidā paaugstinot savu lecienu augstumu. Un viņš bija atradis šo lādi, un viņš mājās trenējās visu laiku lecot uz to lādi. Un tad viņš arī šo, kā teikt, ieviesa radiotehniķī, viņš uztaisīja lielas, mums bija trīs tumbas, mūsu sporta zālē, uz kurām mēs lecām. Jā. Un tagad viņš atsūtīja savējo to lādes fotogrāfiju, kur ir viņa olimpiskā zelta medaļa, diploms un tā lāde, kur viņš uzskata, ka patiesībā šai no savas ģimenes, no Kazahijas viņš viņu atveda. Viņa tagad Rīgā stāv tā lāde. Kad tas ir viens no tādiem, šī lāde ir viens no priekšnoteikumiem, kāpēc viņš vispār sasniedza to, ko sasniedza. 20 gadu un 356 dienu vecumā kļūstot par olimpisko čempionu, kas patiesībā ir, svešvārdiem sakot, kruta. Ja tu klausies, nu, teiksim, tā tava pozīcija laukumā, kā tev tā iekšējā cīņa pašam ir bijusi, teiksim, par ko tu esi vēlējies, bet, protams, visi grib būt uzbrucējis. Es gribēju būt uzbrucējis, un, es, protams, man es visu laiku apbižojos uz Andri Leiti, savu treneri, ka viņš man visu laiku lika pa cēlāju, bet viņš teica, sist visi var iemācīties, jā. Viņš saka, bet to, ko tu dari un tā, kā tu to izpildi, to var tikai daži. Un viņš no tā paša sākuma zināja, ka es volejbolā sasniegšu lielas lietas, izdarīšu, varbūt neesmu pilnībā attaisnojis viņa cerības, ja daži soļi pietrūka, lai nokļūtu, teiksim, pie sapņa par olimpiskām spēlēm, ja. Tā kā, bet noteikti būt par cēlāju volejbolā ir diezgan grūti tajā mirklī, ka visi grib sist. Visi grib uzbrukt, visi grib
tev ir īstlaik jāstāv un tu pie sišanas netiec. Nu, radiotiņķi bija drusciņi citādāk. Un mūsu Latvijas volejbolā, jo radiotiņas bija vienīgā komanda, nu, vēl kuraparatūra, jā, kur arī bija spēlēja pēc sistēmas 80. Gados, joprojām līdz 80. Gadu beigām spēlēja pēc sistēmas 4-2, jā, 4 uzbrucēja 2 cēlāji. Un tad cēlāji arī dabūja uzbrukt. Tas bija, protams, saistīts ar to, ka mums visi cēlāji bija gara auguma uzbrūkošie. Jo visās pārējās PSRS komandās cēlāji tomēr bija krietni mazāki, un viņi nevarēja būt tik, nevarēja tik ļoti apdraudēt ar uzbrukumu, kā, teiksim, ja mēs ņemam Sergejs Antīpins un Aleksandrs Rjabovs, ja, kas ilgadēji bija radiotehņa cēlāji, ja, ka viņu rezultativitāte uzbrukumā bija tieši tajā pašā līmenī, kā pārējiem uzbrucējiem. Tā kā, domāju, divi ļoti talantīgi spēlētāji, kuri pierādīja to, ka uzbrukšana nav pats galvenais, bet kad var šīs lietas apvienot. Jā. Kā, teiksim, līdz, nu, līdz, nu, varētu teikt, jau līdz radiotehnika beigām, kā tu virzījies tur cauri tiem, tiem sastāviem un, un kā, kā vispār notika arī tās paaudžu maiņas, ja, jo tu jau tieši trāpīji arī tad, kad... Jā, es trāpīju tad, kad tie vecie vēl negribēja riktīgi iet projām, un tā kā bija ļoti grūti, bija jāizkonkurē un... Patiesībā, kurā brīdī es izkonkurēju un kurā brīdī beidzās PSRS un kurā brīdī vispār beidzās priekš manis volejbols un kļuva pludmales volejbols, tas kaut kā ir saplūdis vienā laikā. Ja, ja teiksim, atceroties varbūt sevi, mēs braucām kopā uz visiem PSRS čempionātiem radiotehniķis ar dublieriem kopā. Labākie dublieri ik pa mirklim tika piesaistīti un paņemti arī uz lielās komandas spēli. Tad es vienmēr atceros, kad pirmajā sezonā, kad es braucu kopā ar lielo radiotehniķi, es vienmēr kautrējos sasveicināties ar tādiem kā Biļevičs, Siļivānovs, ja. Un Siļivānovs bija vienīgais, kas vienmēr piegāja pie jaunajiem, vienmēr parunājās, vienmēr pateica kaut kādu joku, teiksim, vairāk tā iedrošināja kontaktēties, jā. Pārējie, teiksim, nu, pārējiem, teiksim, teiksim, vecajiem nebija tie jaunie, ko viņi tur nāk un iet, un viņi mainās, un viņi, teiksim, bet Siļivānovs bija viens no tiem, kas tā ļoti, ļoti pozitīvi pret jaunajiem izturējās. Un savukārt tas, kas patika man Biļevičā, kad daudzajos treniņos, protams, tas varbūt es sevi kaut kā nedaudz paceļu, kad viņš vienmēr gribēja treniņos uzbrukt pret mani viens pret vienu blokā. Viņam ļoti patika, ka es viņu diezgan bieži nobliķēju, un te viņam bija savs azarts apspēlēt mani blokā. Un viņš vienmēr teica, ka davai stājies pretī, davai es tos parādīšu tev. Un kas bija Biļeviča, es domāju, pats viņa... Es neesmu redzējis tādu īpašību nevienā spēlētājā. Tas ir cilvēks, kurš 100 reizes varēja iesist blokā, bet viņš bija pārliecināts, ka viņš 101. Reizi iesitīs grīdā. Tā viņš vispār nemūsa. Viņam nebija tā, ka viņš varēja, kad pretinieks viņu varētu nospiest uz ceļiem. Viņš vienmēr bija tas līdz tam mirklim, kamēr mēs bijām kopā, tas visur gāja cauri. Ja, ka, protams, arī bija īpatnējība Biļevičam, teiksim, ko visi ievēroja, un es kā cēlājs izbaudīju, es varēju uzcelt kolosālāko piespēli viņam, un ja viņš neiesita, protams, ka es biju vainīgs. Bet es varēju uzcelt vissliktāko piespēli, viņam varēja būt aiz antenas, viņam varēja būt nekāda. Un ja viņam izdevās iesist, viņš vienmēr parādīja, ka kolosāls cēliens. Tas bija, arī šī īpašība ir piemīt, man liekas, tikai Biļevičam, ja? Tātad divas īpašības, ja? Kuras ļoti, es domāju, raksturo ja? Sašu. Tā kā... Runājot par to, kā es bīdījos un gāju, tas viss ļoti bija, protams, komplicēts. Bija 85. 87. Gads, kad mūs iesauca armijā un Antropovs, lai mūs nepaņemtu uz ACSK, speciāli izveidoja Rīgas Dinamo volejbolā.
Un, jo ācēs kā medija mūs visus, un viņš izveidoja šo Rīgas Dinamo. Mēs palikām, protams, tad vēl bija arī moments, atceros, ka es brīvprātīgi gribēju aiziet uz Afganistānu, bet tas bija tāds man kaut kāds jaunības maksimālisms. Tieši tad bija process piedā, un es pateicu, ka es pieteicos, kāpēc es pieteicos, es nezinu, bet tad atnāca kaut kāds pulkvedis un pateica, ka Vanaks uz Afganistānu nebrauks brīvprātīgais, jo viņam ir volejbols jāspēlē. Bet es šo murgu atceros, ka es biju tādu. Un, kad man prasīja toreiz, kāpēc? Un es pateicu, bet kas tad cits, ja nes? Nu, tā kā ir bijušas dažādas lapas puses, teiksim, manā dzīvē. Nu, tad arī 2 gadi armijā, kur arī bija interesantas lietas, kad biju aizbēdzis pat drusciņ uz nedēļu no armijas, kad man noķēra un atveda atpakaļ. Bet, nu, kā volejbolistam tika daudz, kas piedots. Ja parasts zaldāts būtu nokļuvis tur, kur es nokļuvu, tad viņš būtu disciplinārajā bataljonā uz kaut kādiem 2 gadiem. Praktiski tas ir armijas cietums. Jā. Bet mums toreiz sportistiem daudz ko piedeva. Un tad pēc armijas 87. Gads, kad es atgriezos, es vēl biju visu to laiku, arī armijas laiku, es trenējos pie Antropova. Un tad konflikts ar Antropovu bija ar vien, kā teikt, mans iepriekšējais konflikts. Ar vien milzīgāks un milzīgāks. Man daudz kas nepatika, kā ko viņš dara, kā viņš dara. Tur, nu kā, mēs uzskatījām ļoti piekasīgs, ka mēs taču tāpat visu jau zinām. Jā, bet viņš vienmēr atrada, ko mēs ne tā darām. Un viņš, teiksim, sava veida tirāns ir. Jā. Savā veidā, kas arī nepatika vecajiem, kāpēc viņš nevarēja ar vecajiem sadzīvot, kas patiesībā tika aizvest līdz PSRS čempioniem, es domāju, ļoti daudz pateicoties Antropovam un viņa treniņu metodēm, bet arī vecie nevarēja viņu pieņemt kā treneri. Un tad viņš izdomāja, kad viņš pāries tikai uz jauniešu sagatavošanu. Ja? Viņam arī tika iedota PSRS izlase 69. 70. Gadi. Kuru viņš vadīja PSRS izlasi un patiesībā rezultāts saka par sevi. Ja? Viņi bija gan turnīra draudzība, družba bija tāds turnīrs, socialistisko valstu turnīrs, kuru arī es esmu uzvarējis PSRS izlases sastāvā, būdams 85. Gadā, viņiem bija 87. Gadā šī družba. Un tad viņi bija Eiropas čempioni, viņi bija pasaules čempioni un viņa audzēkņi, 90. Gados bija visi vadošie spēlētāji arī PSRS izlasē. Ja, tā kā viņa metodes bija tirāniskas un likās tajā laikā nepieņemamas. Un es zinu, ka viņš atveda tādu no Omskas Konstantīnu Ušakovu, kurš joprojām man ir ļoti labs draugs. Mēs esam draugi cauri dzīvē, bet viņu toreiz atveda. Kā teiksim, lai noliktu kā konkurentu Latvijas cēlājiem. Ja? Viņš gribēja parādīt, ka mēs tomēr daram ne tā, kā viņš saka, un viņš atradis tādu tīradniru un uz Omsku atvedi, no Omskas atvedis uz Rīgu. Un patiesībā viņam bija taisnība, jo Kostja Ušakovs kļuva par Krievijas izlases cēlāju, pēc tam par ilgadējo kapteini, un, ja nemaldos, viņš līdz 40 gadiem spēlēja. Kā Krievijas izlases kapteinis. Ja. Tā kā viņam atkal izrādījās taisnība. Ja. Un, es pat, kā viss sliktais aizmirstās. Ja. Es pat neatceros to mirkli, kad es reāli sastrīdējos ar Antropovu un tad Larionovs treneris paņēma mani it kā radiotehniķī. Un Antropovs vairs negribēja turēt dublieros. Ja. Jo es, teiksim, man likās, ka jau es esmu izaudzis no savām biksēm, ja, un kad es visu varu pats. Un patiesībā 88. Gads ir tas, kad notika šis konflikts, kad es priekš sevis pateicu, ka es vairs nekad mūžā ar Antropovu netuvošos un nerunāšu. Un tad sanāca, it kā es biju radiotehniķī, un dublieri arī turpat bija blakus, bet es pat neskatījos viņu virzienā un nesveicinājos ar viņu, ja, savā kaut kādā.
tagad grūti pateikt, kā, grūti nosaukt šo, teiksim, attieksmi pret Antropovu, bet nu, tad jau viss pavisam citās krāsās bija. Un tagad skatos jau ar šodienas acīm, ja, ko es esmu noteikti daudziem teicis, un es arī pēc 30 gadu, teiksim, tādas kā, kā nosaukt to, pēc 30 gadus, pazaudēju vārdu. 30 gadi pagāja no mirkļa, kad es pēdējo reizi runājos ar Antropovu. Tad bija 88. Un tagad ir 2018. Jā. Un es 2017. Gadā pirmo reizi sapratu, bija Latvijas volejbola federācijas organizēts pasākums, ja nemaldos, bija fināls, vai kaut kāds kauss bija, kur bija uzaicināti, un taisījās sumināt visus jubilārus. Un es tur satikos ar Juriju Deveikusu, un sarunā ar Juriju Deveikusu es sapratu, ka es gribu satikties ar Antropovu. Es beidzot esmu pārvērtējis savas jaunības, teiksim, maksimālisma laikā, teiksim, iekšējās savas domas, un, kā jau esam daudziem teicis, 20 gadus daudziem volejbolistiem, ja, kuri, iespējams, kuriem daudziem ir līdzīga attieksme pret Antropovu, kā man tā bija pēdējos 30 gadus, 20 gadus es neieredzēju Antropovu, 10 gadus es cienīju, bet zināju, ka es nespēšu aprunāties ar savu treneri. Un tos 10 gadus es ļoti labi sapratu, ka viss, kas manā dzīvē ir un ko es esmu sasniedzis arī biznesā, ir pateicoties Antropovam. Ka tas, kā viņš ir iemācījis cīnīties pa dzīvi, kā iet cauri dzīvē, ja, noliekot malā varbūt to pašu sportu, jo tikai pateicoties sportam, es domāju, arī es esmu sasniedzis to, ko es esmu sasniedzis. Ja? Un 18. Tad 17. Gadā es sapratu, ka šī saruna iespējama, un 18. Gadā es sapratu, ka es noteikti gribu pateikt savam trenerim paldies par to, ko viņš man ir devis. Un patiesībā es esmu laimīgs, ka es esmu šo soli spēris. Tomēr skatoties uz viņu, nu tā, ja, paskatoties viņu biogrāfiju arī tajos, kā pēc radiotehniķi, ja viņam ir tā nu, sportista trenera karjera, ja, tā kā attīstījusies un bijusi, nu tomēr, kā, nu viņam tā sevi, es domāju, tomēr viņam tas, nu trenera mūs tomēr ir piepildīts bijis, nu. Kā, nu viņa, teiksim, tad, kad to viņa runāja, nu viņā nav tāds mīls, vai kāda ir tā sajūta. Jo tomēr viņš ir visu savu mūžu strādājis savā profesijā. Bijis saistīts ar to, kas viņam patiesi ir paticis. Un tomēr arī tie... Ir jautājums, kāpēc pēdējos praktiski, man liekas, es tagad... Saprotu, ka esmu aizmirsis to gadu, kad viņš izdomāja, ka vairāk viņš nebūs treneris. Bet tas ir... Nu, es jau, cik jau... 10 gadi vai nav 10 gadi? Nu, diezgan liels posms, jau ir laika posms pagājis, kā viņš vairs netrenē. Ir kaut kāds iemesls, kāpēc viņš vairs negrib trenēt. Jā. Kāpēc viņš ir ieguldījis, viņš ir radījis tik daudz spēlētājus, jā. Viņš ir, domāju, tādu pienesumu, kā viņš ir volejbolam devis reti, kurš var blakus stāvēt. Ja? Un ir kaut kāds iemesls, kāpēc viņš ir pateicis, ka tagad diezgan. Ja? Jo viņš ļoti labā fiziskā, vismaz vizuāli, ļoti labā fiziskā formā. Ja? Viņš varētu vēl noteikti kaut ko dot. Ja? Un viņš... noteikti nav novecojis, ja, ja teiksim, ir daudziem treneriem, ar kuriem runāt, redzi, kad viņš ir novecojis nevis fiziski, bet, nu, morāli, ja, iekšēji,
Ja, viņam ir tikpat tās skatiens, nu, ne skatiens, redzējums, ja, par volejbolu, viņš seko volejbolam, viņš patiesībā viņš seko visiem sporta veidiem. Viņš var ne tikai par volejbolu, viņš var pateikt savu viedokli, viņam ir gan par basketbolu, gan par vieglieti, gan par boksu, gan par visu, ko viņam ir savs viedoklis, un tas viedoklis ir diezgan pamatīts, viņš zina visu. Ja, viņam joprojām ar viņu ļoti interesanti runāt, lai kuru jautājumu viņam uzdotu, viņam ir savs skatījums, savs redzējums. Ja, un es zinu, ka šajā sakarā es esmu uzrunājis viņu un lūdzis viņam arī sniegt interviju šai filmai, ja, un es zinu iemeslu, kāpēc viņš negrib sniegt interviju. Ja. Viņš uzskata, ka šo filmu neviens neskatīsies. Viņš saka, kam tas ir vajadzīgs? Kam? Ja, viņš saka, tiem, kas, jā, tā ir ļoti laba filma tiem, kas runā par sevi, ja, viņi priekš sevis to taisa, ja, vairāk nebūs skatītāji. Ja, kam tad viņš kaut ko pateiks? Ja. Nākušām paudzēm. Neviens nākušā paudzē neskatīsies šo filmu. Tas ir jūsu ziņā uztaisīt tā, lai viņu skatās, protams. Jā. Bet viņš ir pārliecināts, ka neviens neskatīsies. Es arī ceru, ka kaut kas skatīsies, jā, bet tāpēc es runāju šeit. Jā. Tā jau viņi taču ir atdoši cilvēki. Nu kā, viņi vienkārši viņiem ir ideja, viņi taisto tādēļ. Nu, pat savā ziņā tas sākums vienmēr jau ir nu, tādai neatskārstai vajadzībai. Nu, tā kā... Nu, tev vienkārši tas impulss ir, un tu to sāc darīt. Pēc tam jau tas kaut kā uzrodās, jebkas, jebkur mākslas filmu. Ja? Nu, protams, ir jābūt arī tam, lai tas kas tiek radīts, ja? Lai, protams, viņš arī attaisno sevi, ja? Lai tas tā ir. Nē, nu, kaut kas... Tad jau paskatīsimies. Jā, kaut kas, es jau ceru, ka kaut kas no tā visa noderēs kaut kādā nākotnē. Vai tas noderēs jaunajai paudzē, nezinu. Viena lieta, ko es tiešām ļoti gribētu, man nav sanācis atvainoties vienam cilvēkam. Es ceru, ka tas ir volejbola saistīts. Jā. Es ceru, ka šis cilvēks, jā, tas patiesībā Genādijs Samoilovs, jā, ar ko mēs kopā esam pludmales volejbola spēlējuši, Jā, es savā veidā jūtos vienas situācijas dēļ viņa priekšā vainīgs, ka mēs spēlējām PSRS, tajā laikā skaitījās PSRS čempionāts, PSRS kauss, tagad grūti pateikt, kāds bija precīzais nosaukums, jā, un Genādijs Samoilovs spēlēja ar Tamonovu kopā vienā pārī, es spēlēju ar Aiveidu, un Genādijs Samoilovs ar Tamonovu ieguva izcīnīja otro vietu, un viņi zaudēja finālā tiem pašiem, kam mēs zaudējām pusfinālā ar Aiveidu, bet mēs ar Aiveidu par trešo vietu izdomājām, ka mēs negribam cīnīties, ja mēs neesam čempioni, tad mēs nu tā, attieksme bija nepareiza profesionāli par cīņu par trešo vietu, motivācijas pietrūka, jā. Bet Genādijs Samoilovs ar Artamonovu izcīnīja toreiz sudrabu, par ko viņiem tika piešķirta iespēja piedalīties pasaules čempionātā, kurā Genādijs Samoilovs nepiedalījās. Nepiedalījās tikai tāpēc, ka tajā laikā lēmumi tika pieņemti centralizēti, un tas bija caur Maskavu, un es līdz galam nezinu, kā tas notika, jo es nebiju vadībā radiotehniķa, jo tas vēl bija saistīts ar radiotehniķi. Un tajā mirklī viens no noteicošajiem bija arī Valdis Lerjonovs. Un tad Valdis Lerjonovs pateica, ka spēlēs pasaules čempionātā Artamonovs ar Vanagu. Jā, no vienas puses tas ļoti labi priekš manis, kad es nokļuvu. Un tad skaitījos kā PSRS izlases dalībnieks pasaules čempionātam. 91. Gadā Itālijā bija katolikā. Posmas, kurā mēs piedalījāmies ar Artamonovu, bet es zinu, ka tur bija jābūt Samoilovam, viņš bija to nopelnījis, un es tajā laikā to tā neapjautu, ka es esmu aizbraucis viņa vietā. Man pateica vienkārši, kad PSRS sporta volejbola komitejā tā ir nolemts, un tā tas būs, un mēs sevišķi toreiz neapspriedām, jā. Bet
pēc pāris gadiem es varbūt tad nebiju pārāk pieaudzis, lai saprastu tās lietas būtību. Ja? Es domāju, pēc pāris gadiem es noteikti būtu atteicies no šī brauciena. Ja? Atteicies Genādija labā. Ja? Cepuri nos Genādija priekšā, viņš pēc tam mēs esam spēlējuši arī pārī. Mēs esam, bet es vēl mans pirmais pludmales volejbola turnīrs ir bijis kopā ar Genādiju Samoilovu. Un tajā turnīrā mēs uzvarējām ar viņu igauņu pāri, kuri 96. Gadā spēlē olimpiskās spēlēs. Krens ar Kelu. Jā, Avo Kels, tas, kas tagad ir Latvijas izlases volejbolā pazīstams personāžs, mums ļoti labs draugs. Jā, tā kā jā, es gribēju varbūt atvainoties Genādiju priekšā, ka esmu bijis viņa vietā un iespējams apzināti vai neapzināti, esmu šo pasākumu pieļāvis. Nu, Nainaru, tagad, kā tad tu tik līdz tam pludmales volejbolam? Kas vispār darījās tajā Latvijas volejbola 80. Gadu beigās? Kāds bija radiotehniķis, kāda bija jūsu vieta? Nu jā, 80. Un jaunā moda, kas saistīta. Jā. 87. Gadā, ja nemaldos, pirmais bija kaut kāds jau PSRS čempionāts, PSRS kausa pludmales volejbolā, kur jau sāka startēt, sāka aizmirst uzvārdus. Jā, Genādijs Samoilovs tur sāka startēt, tad bija tāds par Vatkinis, laikam. Es aizmirstu priekšņu uzvārdu. Jā, šitas, laikam, būs neforši, ja teiksim tādu. Šāds uzvārds nedrīkst aizmirst, jā, vēl viens uzvārds, kur es baidos kļūdīties uzvārdos, bet vēl bija divi puiši, jā, kuri sāka. Ah, man liekas, šī Ļucins, jā, bija šī Ļucins ar Parvatkinu, bija, kas spēlēja Latvijā vienu no vadošajiem, jā. Un visi no radiotiņa, protams, vasarā arī rāvās uz šo pludmali, jā, un ik pa mirkliem vēl uzspēlēja pludmales volejbolu. Un kaut kādā veidā tas arī 87. 88. Gads sākās, un es, laikam, patiesībā ar Genādiju Samoilovu uzspēlēju pludmales volejbolu netīšām, jo es jau braucu spēlēt uz Tallinu ar Valtu Mihelsonu pārī spēlēt. Un tad no otrs pāris no radiotehniķa brauca ar Tamonos ar Rebovu, jo tad Lariono uzskats bija, ka pludmales volejbols dod ļoti lielu pienesumu lielajam volejbolam, jo spēle smiltīs, tā ir ļoti grūta, bet pareiza slodze, kura fiziski attīsta mūsu, kā volejbolistus. Nu, lūk, un mēs braucām spēlēt šo vienu no PSRS kausa posmiem, un Rjabovs bija apslimis, un atkal Larionovs izdomāja, ka Dartamonovs spēlēs ar Mihelsonu, un kad Vanaks var vienkārši pasēdēt malā. Ja, un tad es redzēju, ka Samoilovs gāja pa pludmali un arī bija bez partnera sanācis, kaut kas tur nebija atbraucis. Un tā mēs nospēlējām to turnīru. Mēs tajā turnīrā otrajā dienā gan zaudējām ceturdaļu finālu, rezultātā mēs bijām astotie, bet tas man bija pirmais pludmales turnīrs, un otrā dienā es vienkārši knapi vilku kājas, es atceros, ka es nevarēju pat pakustēties. Ja, bet pirmā dienā mēs uzvarējām visus pirmajā dienā. Jā, tas arī tās pašas PSRS metodes, ja, ka mēs ar Valtu bijām sarunājuši, ka mēs spēlēsim, tas mans partners, mēs braucām un vienkārši kāds funkcionārs, tajā mirklī funkcionārs bija mūsu treneris Valtu, arī Olinovs pateica, nē, es uzskatu, ka jāspēlē Mihelsonam ar Artamonovu. Viņi patiesībā to turnīru uzvarēja, ja. Arī šo pašu finālā uzvarēja Kelor Krenu. Lūk, un jā, es varbūt nogaidu nedaudz no tās sākotnējās tēmas, ja, kad, kur tas bija volejbols un kā pārgājis pludmales volejbolu. Tātad 87. 88. Gads, jāskatās grāmatā, pats jau sāku aizmirst, bijām trešie PSRS čempionātā. Es, kā teikt, tuvojos sastāvam, bija jau Konstantīns Ušakovs bija pieminētais un atvestais uz Latviju ar Tamonos, tad atnāca no kuraparatūras pārnācis, bija uz radiotehniķi. Kad
radiotehniķis izstājās no PSRS čempionāta pirms pēdējā posma. Es biju praktiski sastāvā. Savu vietu sastāvā es uzskatu, es izcīnīju spēlē pret Doņecka Šahtjoru. Protams, varbūt tāda maz atkāpīte par disciplinārajiem pārkāpumiem un režīmiem. Es atceros, ka man iesauka PSRS laikā bija Vaņa. Kādreiz bija izdomājis, man iesauku Sergejs Antīpins, ja, kad nezināja, kādu atrast iemeslu, kāpēc svinēt Jāņus. Ja. Komandā neviena Jāņa nav, bet Jāņa ir jāsvin. Un tad viņš domāja, nu kā, mums taču ir Vanaks, Vanaks ir Vaņa. Vaņa. Un no Vanaga viņš iztaisīja mani par Vaņu, un mums bija iemesls svinēt Jāņus. Ja. Lūk, un tā iesauka aizgāja, man visā PSRS visi volejbolisti sauca vienmēr par Vaņu. Un tāda varbūt... Varbūt nav forši un labi stāstīt par kaut kādiem disciplinēm pārkāpumiem, bet, protams, PSRS čempionāta laikā satikās daudzas komandas un spēlētāji, un bija ļoti siltas attiecības arī starp spēlētājiem no dažādām komandām, un tad, protams, notika kaut kādi pasākumi, un arī tika lietots alkohols, protams, un es biju viens no tiem, kas varēja visus nolikt gulēt, jā. Un tad es tiku aizsūtīts komandas vārdā, ka vajadzēja satikties ar Doņecku. Bija spēle ar Doņecku Šahtjoru, komanda, kas gāja bez zaudējumiem. Un tajā čempionātā viņiem patiesībā viņi uzvarēja to pēdējo čempionātu. Ja, PSRS viņi uzvarēja ar diviem zaudējumiem. Abi zaudējumi viņiem bija tikai pret radiotehniķi. Un mēs gājām visu čempionātu kā otrie, bet nenostartējot pēdējā posmā, mēs laikam palikām piektie. Tajā čempionātā pēdējā. Man liekas, piektie vai sastie. Tāpēc nenostartēja. Tāpēc, kad Latvija atdalījās no PSRS. Jā. Lūk, un mēs tad pieņēmām lēmumu, kad mēs nestartēsim pēdējā posmā. Un tad bija, kad pirms spēles vakarā es aizgāju pie Doņeckas ciemos. Mēs piedzērāmies kopā ar Doņeckas Šahtjoru. Un nākšā dienā bija spēle. Un tie paši, kas es ar kuriem piedzēros, tie bija uz laukumu, un mēs 0-2 zaudējām, un mani uzlaida Viktora Artamono vietā pie 0-2, un mēs 3-2 uzvarējām to spēli. Es domāju, tas bija tas mirklis, kad es tā reāli parādīju sevi, un protams, pēc negulētas nakts un disciplināriem momentiem, ja, bet tas bija tāds mirklis, kad es... Kā krievi saka, zaivīlu. Zaivīlu presībē, latviski ir nu, pierakstījos, jā, teiksim, tā teikt. Un, jā, tad bija, protams, šis pēdējais posms, no kura mēs atteicāmies. Sākās Latvijas laiks, Latvijas neatkarības laiks sākās. Mēs kļuvām neatkarīgi un bija šis lēmums, ko darīt. Lēmums bija šis jautājums, ko darīt, un tika pieņemts lēmums, protams, ka palikt Latvijā, jo mums bija komanda, ar kuru mēs kausu čempionu kausos izcīnījām sudraba medaļu, ja, kas ir, teiksim, pasaules top turnīrs, un kas nenoliedzīmi rādīja par to, ka Latvijas izlases komanda var būt pasaules topā, un tad, kad Olihvers ar Ušakovu pateica, ka viņi pārstāvēs Krievijas izlasi, man arī bija piedāvājums no Ļeņingradas automobilista Zinovijs Čornijs. Teica, ka viņš lielāko prieku redzētu mani savā komandā. Man pat nebija, teiksim, mazākā ideja uz turieniet. Es vienkārši atceros, tāds bija piedāvājums. Un tagad analizējot, ja es būtu aizgājis uz turieni, uz Krieviju, iespējams, ka kaut kā volejbola mana karjera būtu citādāk attīstījusies. Ja? Bet es biju pārliecināts par to, ka mēs ar savu komandu paliksim pasaules topā, ka Latvijas izlase būs... Visi priekšnoteikumi bija, ka mums bija jābūt, jāpaliek turpat.
bet nebija jau pieredzes tādas, un mēs nesapratām, ka Latvijas komanda pastāvēt bez spēcīga vietējā čempionāta nav spējīga. Jā. Visu laiku volejbols ir jāspēlē un augstā līmenī, lai ir izlase spēlētu. Jā. Ja mēs toreiz būtu palikuši PSRS čempionātā, kā tagad tas ir VTB līga, kur spēlē VFS, jā, vai Rīgas Dinamo spēlē hokeju, jā, ja mēs būtu palikuši jau no 90. Gadiem, iespējams, ka Latvijas izlase arī tajā laikā būtu palikusi tajā pašā līmenī. Bet iekšējā čempionāta nebija, un automātiski viss volejbola līmenis aizgāja tur, kur aizgāja. Domāju, šo degradāciju volejbola arī savā veidā ir veicinājusi federācijas darbinieku neprofesionālā rīcība varēja rīkoties noteikti kaut kā savādāk. Kā rīkoties, to ir grūti pateikt. Jā. Protams, tagad, kā teikt, pēc kautiņā kulakiem vicināt ir ļoti viegli, jā. Bet kā mēs redzam šodienas volejbolu, ir bijis nepareizi. Jo tas līmenis, kurā bija volejbols, un tas, kur dažos gados tika viņš novests, jā, ir kaut kādi iemesli šim. Es tā kā es neizskatīju šādu iespējamību, tad man ir grūti pateikt, ko tas nozīmē. Ja? Vienkārši man tika piedāvāts, ja? Un es apzinoties to līmeni, kādā es spēlēju, 92. Gadā visticamākais būtu spēlējis olimpiskajās spēlēs Krievijas izlases sastāvā. Ja? Kaut gan tad bija SNG laikam izlases. Ja? Tad bija, tas politiskais moments bija tāds, bet nu, es biju uz tāda, neatkarības viļņa, ja mans tētis tautas frontē, es domāju, es pat nepieļauju domu, ka es varētu aiziet, ja, bet es nekādā gadījumā nenosodu tos, kuri izdarīja šo lēmumu, aizgāja, un iespējams šodienas acīm skatoties, es varbūt būtu pieņēmis lēmumu un aizgājis, ja, jo zinot to, ka pēc tam es nenokļūtu 96. Gadā ar pludmales volejbolu, kur es varēju nokļūt, ja, uz olimpiskām spēlēm un arī nebez federācijas funkcionāru palīdzības, ja, būdams olimpiskajā vienībā, biju ļoti to olimpiskajām spēlēm 96. Gadā. Iespējams, jau 92. Gadā būtu bijis ar Krievijas izlasi, ja, kā teiksim, basketbolā bija miglinieks, ja, arī cepuri nost, teiksim, miglinieka Igora priekšā, ja, kaut gan Latvijā ļoti daudz ir darīts, lai šo vārdu izdzēstu no sporta vēstures. Ja. Jā, no tā viedokļa skatoties, ka varēja būt piedalīties olimpiskās spēlēs, tātad mans sapnis par olimpiskām spēlēm, un savu darbību rezultātā tur nenokļuvu. Bija kaut kādi iespējams nepareizi lēmumi, bet nekad jau visu nevar pareizi izdarīt. Varbūt arī nevajadzēja man tur nokļūt. Jā. Nav zināms. Nu, un kā Olifers un Ušako, teiksim, jūs to pārrunājāt tā, nu kā čom, kā, nu, teiksim, te viņiem bija skaļas tās pārdomas, nu, ko tagad darīt, kaut kā dilēm bija, vai viņiem? Tajā laikā, absolūti bez nosodījuma, jā, teiksim, viņi izdarīja savu, pieņēma to lēmumu, jā, Es patiesībā respektēju, ja, un viņu lēmums bija pareizs. Ja, viņu lēmums bija pareizs, jo tajā laikā neviens nevarēja paredzēt, ka Latvijas volejbols tiks iznīcināts. Var teikt, ir daudzus iemeslus, kāpēc, nebija naudas, nebija vietējā čempionāta, ja, bet tā politika jau bija tāda, kā viņa bija, ja, un mēs toreiz sportisti nevarējām saprast, kurā virzienā aizies, ja, teiksim, tā attīstība. Ja. Mums, tie, kas mēs palikām Latvijā, mēs bijām pārliecināti, ka mēs arī sportā paliksim tajā līmenī.
tajā mirklī, ka viss sāka brukt, arī nobruka sports. Un, protams, ka naudas nebija. Jā. Protams, mēs sākām meklēt citus veidus, un es domāju, tas arī bija viens no mirkļiem, kad mēs sākām pievērsties tam pludmales volejbolam, jo tur mēs redzējām, ka diviem spēlētājiem, teiksim, ir vieglāk kaut ko sasniegt. Jā. Un kad paziņoja to, ka pludmales volejbols būs 96. Gada olimpiskās spēlēs, bija kā jauna cerība. Redz, kur taču mēs varam nokļūt, un viss ir, nekas vēl nav zaudēts. Jā. Bet varbūt Latvijā 93., 94., 95. Gads, tas pludmales volejbols vēl nebija saprasts. Kad Pēkaļa kungs man teica maģisko frāzi, ka pludmales volejbols nav sports, un tāpēc mēs naudu pludmales volejbolam nedosim. Mēs zinu, šis te netiks pieminēts noteikti kadrā. Tā kā, nu jā, tas tās viens no maniem draugiem. Nu, teikšu tā, 90... Es neaizbraucu, nezinu, es kaut kā diktāliju, vai... Nē, nē, es biju es veselus divus gadus nobraukāju pārzemēm. 95. gada vasara, jā. 95. gada vasara es spēlēju Itāļu profesionālajā līgā kopā ar Ricardo Marchiori, ir Itāļu partneri. Aizbraucu un pats naudu pelnīt. Jā, 93. Gadā es atteicos no Latvijas izlases volejbolā. Spēlēju sezonu 93-94 Holandē komandā Breda. 94-95. Gada sezonas spēlēju Berlīnē, Ruppenhorn Berlīne, otrās divīzijas komandu, ko mēs kopā ar Ukraiņu volejbolistu no Poltavas, tāds Viktors Kaļibirdā. Mēs ar viņu spēlējošajā komandā iekļuvām Bundeslīgā. Paralēli pa vasarā spēlēju tātad pludmales volejbolu, pelnīju naudu, patiesībā nesliktu naudu nopelnīju, spēlējot Itāļu tajā profesionālajā līgā, kura tika arī iznīcināta volejbola federācijas ietekmē. Bija tāds GAPS, Giocatore Associazione Pallavolo Suspiaggio. Tas, ka itāliski, protams, ar šausmīgu akcentu noteikti pateicu, spēlē pludmales volē smilšu, vai pludmales suspiaggio, pludmales volejbola asociācija. Eiropā paralēli veidojās pludmales volejbola asociācija, kuras mērķis bija beigās izveidoties kā pludmales volejbola federācijai. Ko saknē iznīdēja volejbola federācija, jo saprata, ka tur ir liela nauda iekšā un ka to pludmales volejbolu vajadzētu tomēr pievilkt pie volejbola federācijas. Tāpēc arī atsevišķas, teiksim, smilšu volejbola federācijas nav izveidojies nekad. Ja? Un līdz tiem 90. Gadiem Latvijas volejbola federācija neuzskatīja volejbolu kā sporta veidu, Un visa attīstība bija vairāk vai mazāk spontāna, cik nu paši mēs spēlētāji ko darīsim. Ja? 93. Gadā mēs ar Aivu aizbraucām uz pirmo Eiropas čempionātu pludmales volejbolā, paši par savu naudu. Vēl mēs braucām, mēs ar Aivu spēlējām tajā gadā, 93. Gada vasarā spēlējām Itālijas profesionālajā līgā pludmales volejbolu. Paši pieteicāmies, aizbraucām Latvijas izlases, kā teikt, krāsās uz Eiropas čempionātu. Tur bija fenomenāla situācija, kad mēs braucām cauri tur Francijai bez vīzām un mums uztaisīja vīzu uz Francijas, Spānijas robežas. Mēs nokļuvām Spānijā diezgan puslegāli, teiksim, ar Spānijas vīzu bez Francijas vīzu, jo teorētiski ar mašīnu iebraukt bija grūti. Nu, lūk, mēs izcīnījām 7. Vietu, kaut gan par iekļūšanu četrniekā. Es atceros, ka es tagad izsitu 10 cm autā pie rezultāta 14-11 pret Spānijas otro komandu. Un zaudējām spēli, iespējams būtu bijuši kaut kur krietni augstāk. Jā. Bet arī tam laikam 7. Vieta Eiropas čempionātā
skatījās liels panākums. Bet viss tas bija par savu vistas. Tas viss bija par savu naudu, jā. Mēs paši visus finansējām. Un tad, kad man 95. Gadā federācija atbildēja, ka naudu nepiešķirs, lai mēs varētu piedalīties visos pasaules kausa posmos un pierādīt, ka mēs varam tikt uz olimpiskām spēlēm 96. Gadā Atlantā, es izdomāju, ka man jānopelna pašam ir nauda. Un, teiksim, atradu biznesu Krievijā, sāku darboties biznesā, paralēli vēl trenējoties, bet, kad 98. Gadā aizbraucu uz pasaules čempionātu kopā ar Venti Didriksonu, tāds bija arī pludmales volejbolists. Es sapratu, ka priekš manis pludmales volejbols ir beidzies divi gadi ārā no aprites, un bizness Krievijā ir iecirtis tādu lielu robu gan manā fiziskajā kondīcijā, gan arī tas, ka ir sportists ārā no aprites profesionālā ziņā. Nevar apvienot divas lietas. It kā nauda bija nopelnīta, bet vairs nebija vietas pludmales volejbolā. Tā kā jūs ar to Ventu gatavojāties? Jūs gatavojāties, vai kā tu viņu atradu? Nē, nu bija Latvijas čempionāti. Protams, es meklēju kādu arī, kas finansiāli ir patstāvīgs. Ja? Ventis Didriksons jau bija arhitekts, ja? Kurš arī bija spējīgs finansēt sevi. Ja? Tad mēs divatā domājām, kad mēs tagad varēsim, jā, nu, gatavojāmies visu ziemu, fiziski trenējāmies maksimāli, kā teikt, nu, darījām visu, kas būtu tā kā nepieciešams, jā, bet mums jau nebija kur spēlēt, nebija, nu, kaut kas pietrūka, jā, un protams, es domāju, šī lieta, kad bizness Krievijā, jā, ir ļoti tāds, kolorīts un nav sevišķi viegls un savienot ar sportu, kā izrādās, ir praktiski neiespējams. Jā. Man tas nesanāca. Jā. Un nauda bija nopelnīta, bet es jau vairs nebiju pludmales volejbola vajadzīgs. Tāds kā es biju. Tomēr tas lielais sports. Jā. Jā, pie tā paša arvokēla, kur viņš teica, ka... Viņa gadu vēl Raivi, jā, spēlēja, tur viņa jau bija. Viņam jau tur bija, viņam, tur teiksim, bija tas opīšs režīms, ka varbūt nedzina, viņa tik tramiša, bet vispār, principā, bija baigi grūti vienkārši tīri, tas sajūtas ieiet tajā visā. Jā, nu, es domāju, ir daži sportisti, kuriem ir izdevies pēc kaut kādas pauzes lielākas atgriezties sportā, bet to nevar. Droši vien, ka var izdarīt, teiksim, tā kā man sanāca, uz diviem gadiem es biju aizgājis no pludmales volejbola. Ja es būtu atgriezies un es varētu turpināt tajā ritmā, kā es trenējos līdz 96. Gadam, iespējams, es būtu atgriezies, bet man jau tas bizness joprojām notika paralēli. Ja? Un tad apvienot ir ļoti grūti, jo ir jau lietas, kas ir... Process ir iesācies, un tu nevari no tā biznesa procesa iziet ārā, lai 100% atdotu sportam. Jā. Tāpēc ievietēm, ka bērni piedzimst. Jā, tāpēc, cik mēs domāju, tad ir daži gadījumi, ka tikai pēc bērnu dzemdībām sievietes ir atgriežušās. Jā, patiesībā tās ir... Viņām jādod ir ordeņi, jā, par tām lietām. Jo tu jau fiziski, tu vari visi, bet tev vienkārši tas prāts ir kaut kur citur. Tas arī tās prioritātes, jā. Tas vienkārši ir, jā, tas ir tā, un pēc tam, teiksim, lielai, nu, zāles volejbols uz Latvijas izlases neaicināja tev, vai... 93. Gadā es atteicos, bet man atteikumu nepieņēma, man ielika vienalga izlases sastāvā, es atceros, ka es spēlēju
kaut kādā tur Itālijas turnīrā, man teica, ir parādīja žurnāli, tu taču esi Latvijas izlasē, kāpēc tu, ko tu šeit dari, atvēlēt, vēl tu volejbolā, es saku, o, es saku, o, es pat nezināju, ka es Latvijas izlasē. Un tad, kad 94. Gadā bija sezona, es spēlēju Berlīnē zāles volejbolu, no manis volejbola federācija paņēma naudu tā kā no izlases dalībnieka, krietni lielāk viņiem bija izdevīgi, ka es esmu izlasē, ja? Kaut gan es pat, pat nezināju to, ka es esmu izlasē, ja? Bet, nu, tas jau ir tādas interesantas atmiņas un nianses. Tā kā pēc tam, jā, vairāk pēc volejbols aizgāja citā tādā plānā. Praktiski pat nemēģināju kaut kur toties. Nebija nekad doma par trenēšanu. Jā. Es, protams, uzskatu, ka treneris, labs treneris, tāpat labs jaunatnes treneris, var būt tikai tas, kurš ir pats izgājis cauri kā profesionāls sportists. Latvijā ir uzskats, ka nav obligāti jābūt profesionālam sportistam, lai kļūtu par labu treneri. Es noteikti tam negribētu piekrist. Tas uzskats ir manā skatījumā absurds. Jā, es nesaku, ka nav treneru, kas nav bijuši sportisti, jā, bet tie ir, es uzskatu, ka tas ir vairāk kā izņēmums. Ļoti reti, kad var kļūt par labu treneri, nebūdamam pašam profesionālam sportistam. Jā. Ja tu neesi izgājis tam cauri, jā, visai, teiksim, kā teikt, tam periodam, kamēr tu esi jauns un kamēr tu esi sportā, tu redzi pēcam citādākām acīm. Ja, teiksim, kaut kāds cilvēks atnāk no malas un vienkārši aiziet uz fizkultūras institūtu vai tagad sporta akadēmiju un te saka, ka es tagad kļūšu par sportistu vai par treneri un es tagad iemācīšos trenēt, ja, es domāju, tas ir praktiski neiespējami. Ja. Dažiem tas ir sanācis, ja, dažiem ir pasaulē gadījumi, kad kļūst par slaveniem treneriem, bet ir jāzina tā lieta no iekšpuses. Ja. Un tie profesionālie sportisti, kuri pavadot dzīvi sportā, vēl pēc tam ir gatavi būt par treneriem, tad tie var reālus rezultātus sasniegt, ja, jo ne katrs ir gatavs. Ja, tas ir ļoti, ļoti grūti. Ne katrs arī var. Ja, jo tur jābūt ļoti spēcīgam psihologam, lai kļūtu par treneri. Jo ļoti daudz sportisti ir mēģinājuši sevi, un viņiem nav sanācis kļūt par treneri. Ja. Es nekādā gadījumā negribu pateikt, ka jebkurš profesionāls sportists kļūst par treneri. Ja. Ne, 5% varbūt tie, kas var kļūt. Ja. Tā kā... Pēc radiotehniķa vai pēc, nu, pat arī varbūt Latvijas, tajā laikā, kamēr jūs te bijāt pirms devies uz ārzemēm, teiksim, kas vēl tavā dzīvē kaut kāds volejbola personības ir bijuši, treneri vai kaut kādi cīņu biedri, no kuriem tu esi mācies, nu, kuriem tu esi smēlies zināšanas un pieredzi, kas tev vēl tādu, teiksim, darba audzinātāji, tā kā var nosaukt? Ne, noteikti, Aleksandrs Trjabovs. Jā, jau, diemžēl, jau aizgājis citās pasaulēs. Viņa pienesums bija. Viņš ar mani ir runājis, man ir stāstījis, devis padomus. Tāds tīris kāds no iekšpuses, no volejbola iekšpuses, jā, padomus, kurš cits neviens nav iedevis. Kas interesanti tieši kā cēlājam, kurš ir uzbrūkošais cēlājs. Jā, viņam bija fenomenāls pašam leciens, fenomenāls uzbrukums. Kā spēlētāji devuši noteikti ir Viktors Artamonovs, ar ko esmu kopā spēlējis pārī. Jā, es domāju, viņš varētu būt viens no talantīgākajiem daudzpusības ziņā. Gan kā uzbrucējs, gan kā cēlājs, gan kā pludmales volejbolists. Ja.
es domāju, savu veidu mani, manas personības formēšanā ir devis man arī Genādijs Samoilovs. Noteikti. Varbūt ne. Teiksim, viņa attieksmes pret sportu ja, ziņā. Kā viņš attiecās pret sportu, viņa profesionalitātes, teiksim. Es domāju, Genādijs Samoilovs bija profesionālis no A līdz Z visās, visos aspektos. Noteikti Valds Mihelsons ar savu pašmotivētību. Cilvēks, es domāju, kuram nav līdzīgu nevienā sporta veidā, kāds viņš bijis, kā viņš spējis ar sevi motivēt, tad, kad trīs gadus viņu vienkārši Antropovs pat tū nelaida sastāvam. Viņš nāca, varētu teikt, pārnestā nozīmē, viņu meta ārā pa vienām durvīm, viņš pa citām nāca iekšā ja, un teica, atļaujot man trenēties pie jums. Ja. Kā viņš to spēja, ja, Valds, tad, kad visi tevi atstumi, vienalga nākt un lūgties, vai es varu patrenēties, praktiski divus gadus nostāvēt pie sienas un viņu nelaida pat uz laukumu. Ja, viņš, Antropovs pat nezināja tajā mirklī, ka viņš ir, viņam ir 18 gadi Valtam un jāiet armijā. Viņš neaizgāja Dinamo tajā izveidotajā Rīgas Dinamo, jo Antropovs nezināja, ka viņam ir armijas laiks un viņi paņēma tad ASK. Tāds, es ceru, ka es kaut ko neesmu sagrozījis, bet bija, teiksim, tāds fakts, ja. Tā kā no noteikti esmu mācījies no Valta motivēt sevi. Ja. Tātad jau pieminētais Biļevičs, ja, ar šo cīņas sparu, ja, pārliecību sevī. Jā, nu, protams, viss pamatsastāvs radiotehniķa. Radiotehniķa pamatsastāvs zvaigņu radiotehniķa, nosaucot viņu, teiksim, kā galvenos varētu nosaukt cēlājus Sergeja Tīpina ar Aleksandru Jabavu, jā. Tad pirmā tempa uzbrucēji Boris Skolčins ar Raimundu Vildi, jā. Un tā saucamās volejbola terminoloģijā pusītes, jā. Siļevānovs ar Biļeviču, jā. Pāvils Siļevānovs un Aleksandrs Biļevičs. Kaut gan tad jau bija pirmās iezīmes, lai gan mēs spēlējām 4-2, Siļevānovs vairs, Biļevičs nebija kā pusīte, viņš jau tagad tas saucamais diagonālais uzbrucējs, jā, teiksim, kas cita no visām vietām, kur ir iespējams, jā, jo viņš kas tieši par Biļeviču, viņš tiešām no visām vietām sit arī tur, kur nav iespējams. Jā, kas patiesībā arī deva man tādu ļoti nopietnu mācību. Jā. Jā, kaut kā. No šņāk kopā dzērāta lielajiem? Jo, savu šņābis tika dzerts. Un es domāju, šī šņābis dzeršana bija patiesībā viena. No lietām varbūt tas kā negatīva lieta, jā, jo es pirmo glāzīti izdzēru, teiksim, 18 gadu vecumā un tieši radiotehniķī. Un līdz 18 gadiem es biju, mans uzskats bija, kad sportisti nedzer, jā. Teiksim, pēc 18 gadiem varbūt tas atkal tiem vecajiem nepatiks, jā. Bet, nu... Jā, es saku, bet varbūt nepatiks, ka tieši man sanācis pirmā glāzīte, teiksim, šajā ietekmē. Tad es tikai sapratu, ka nu, tajā laikā jau vispār bija uzskats, jo ja tu nedzēri, tu praktiski PSRS izlasē nebija iespējams tikt. Es zinu, ja es nebūtu dzēris, es PSRS junior izlasē nebūtu ticis. Tas ir viennozīmīgi. Tad bija labs teiciens. Toņi kuritiņi pjot, to sastāvņi pavaļot. Nu, tu neesi savējies. Jā, tu esi kaut kāds baltais zvirbulis, jā, un tevi atslēdz, jā. Bet, nu, tas laiks ir garām, jā. Vairs ar to gatavošanās ritmu un režīmu tagad nevarētu neko sasniegt. Jā. Tas ir čempionāts
sabraukumi, ja, tās jau bija baigās dzirnavas, ja, tās, nu es saprotu, ka tie, ka bija tie sabraukumi, ka visi sabrauc un tad viens ar otru spēlē, ja, tas jau bija... Nu, patiesībā... Bet kā, kā tu varēji savādāk, es nezinu, atpūsties, relaksēties, atslēgties, nu kaut kāds... Kaut kādā ritmā jau tas organisms iet, un tā viņam vajag. Nu jā, nu tajā laikā jau bija tas uzskats, ja, ka, teiksim, šņēbe dzeršana tā ir relaksēšanās. Ja. Tagad mēs zinām, protams, ka tas ir pilnīgi pretēji. Ja. Bet tajā laikā likās, ka tas ir kaut kāda stresa noņemšana, un ka tas ir normāli. Ja. Un mums vienmēr bija trešdiena, sestdiena bija dienas, ka mēs relaksējāmies. Ja. Tātad divreiz nedēļā mēs relaksējāmies, jo viss tā sabraukumu sistēma bija tāda, kad bija trīs spēles, brīvdiena un divas spēles. Sešas komandas tātad sabrauca vienā vietā un savā starpā izspēlēja katrs ar katru. Pirmais, teiksim, tas segments bija trīs spēļu dienas, brīvdiena un divas spēļu. Un viss treniņu process arī tā mums notika. Pirmdiena, otrdiena, trešdiena ir treniņi, ceturtdiena vienmēr bija brīvdiena, piekdiena, sestdiena treniņi, svētdiena brīvdiena. Un tātad mēs pieskaņojamies tam sacensību ciklam, jā. Un ja mēs runājam par to līmeni, kāds tas bija, jā, Es domāju, ka es nesamelošu, kad PSRS čempionāts tajā laikā, 80. Gadi, es domāju, arī 70. Ja, viņš atbilda basketbolam NBA līmenim. Ja, jo tas bija, tā bija pasaulē spēcīgākā līga. Katrā ziņā neapmaksātākā, bet spēcīgākā. Ja, tad mēs nevarētu runāt. Tajā laikā mēs par apmaksām diez vai varētu runāt. Bet... Bet nu, dzīves līmenis jāatzīst, kad volejbolistu dzīves līmenis noteikti bija viens no augstākajiem dzīves līmeņiem salīdzinājumā ar apkārtējo cilvēku masu. Ja, mēs, protams, bijām, varētu pieskaitīt pie elites cilvēkiem. Ja. Mēs bijām tie, kas varējām braukt uz ārzemēm, redzēt, kā dzīvo pasauli. Es domāju, caur šo iespējamību arī tika ienesti visādi kapitālisma iedīgļi un, teiksim, tajā savas dzīves uzskatā, ja, uztverē dzīves, kad ieraudzījām, kas tur notiek aiz tā valoņa, ja, kas, teiksim, tajā kapitāliskajā pasaulē notiek. Un arī tas formēja, protams, dzīves uzskatu. Bet šī PSRS čempionāta dzirnavas, jā, nebija viegli. Tagad, protams, notiek, vairāk nav šādu sabraukumu. Kaut gan ir daudzos sportveidos doma mēģināt atgriezties pie šīs lietas. Ir sevišķi, kad Latvijā. Plānu arī, teiksim, jaunatnes sportā kaut kādus sabraukumus veidot, jo tas finansiāli ir izdevīgāk, ir vieglāk aizbraukt uz vietu, nospēlēt, nekā visu laiku katru, teiksim, nedēļu kaut kur braukāt. Bet, nu, tas ir jau laiks, jebkurā gadījumā, es domāju, vēsturē. Tagad Latvijas čempionāta līmenī, tas, kas notiek Latvijas čempionātā un volejbolā, Laikam es negribētu komentēt, kas notiek. Mums var puiši būt, kas vēl izaugs? To, ka var puiši būt noteikti. Jautājums ir, kas viņu saudzēs. Kas viņu saudzinās. Un, ja esmu, tā teiksim, mēģinājis iestartēt Latvijas volejbola federācijā un esmu piedalījies prezidenta vēlēšanās, ja, sešas balses pietrūka, ar sešām balsīm zaudēju 12. Gadā vai 13. Gada sākums, tas bija sausnītim, ja. Bija doma to visu to veco ēku nojaukt un uzcelt visu no sākuma. Bet iespējams pieredzes bija par maz. Un vēlēšanās zaudēju, lai gan arī toreiz apvienojamies ar Pāvelu Siļovānovu un mums bija kopējs koncepts. Un es jau biju sarunājis Krievijā, ka mēs reanimēsim radiotehniķi. Jau bija sarunāta, pat tikšanās bija sarunāta ar Vladimiru Putinu, kad man bija ar Siļovānovu jābrauc ciemos pie Putina, ja es būtu ievēlēts par prezidentu. Un bija doma, ka Siļovānovs būs viceprezidents, es būšu Volejbola federācijas prezidents.
Un bija jau finansējums atrasts, lai arī animētu radiotehniķi līdzīgi VFM un Rīgas Dinamo hokejā, ja, un VFM basketbolā. Bet nenotika šī lieta, ja. Netika izdarīta, un tad es kaut kā no tā volejbola atgāju, un es sapratu, ka volejbolam nav nākotne, ja ir tajā, ja federācija ir tāda, kā viņa ir. Ja, ja volejbola sistēma ir tāda, kā ir, ja jaunatnes sistēma ir tāda, kā ir, tur ir jāmainās, tur ir pilnīgi citā, jāatdzimst citā formātā. Un tāpēc es iestartēju basketbolā, mans dēls basketbolu spēlē, un es esmu pārgājis pilnībā basketbolā. Patiesībā basketbola savienība ir daudz savādāka, un tur, es domāju, volejbolam būtu ko pamācīties no basketbola. Protams, ir ļoti daudz mīnusu, ja, bet tur, teiksim, ir drusciņ citādākā tieksme pret sistēmu. Ar saviem plusiem mīnusiem, bet, domāju, krietni progresīvāk. Tikko gribēju jautāt, bet man izskrēja no galvas. Labi, bet es vēl gribēju pateikt, teiksim, par to, kāpēc vispār to volejbolu var mīlēt, bet kāpēc tev patika tā spēle, kur tur ir tas kaifs, kāpēc aizrauj? Nē, nu, es domāju tā kā jebkuram māksliniekam, ja, kāpēc mākslinieks tur skatos. Ja, šī, teiksim, enerģijas apmaiņa ar skatītājiem noteikti. Jo, ja tu vari kaut ko izdarīt tādu, ko nevar izdarīt cits, un visi to apbrīno, es domāju, kā jebkurā sporta veidā, ja, tas tu esi labāks nekā pārējie. Jā. Uz tevi nāk skatīties, tu vari izdarīt kaut ko to, ko citi nevar izdarīt. Sevišķi volejbols ir diezgan sarežģīta sporta spēle, kuru amatieru līmenī vēl grūtāk ir spēlēt, jā, jo tur tas kontakts ar bumbu ir ļoti īss. Tātad, lai apstrādātu bumbu un novirzītu viņu tur, kur tu vēlies, nevis tur, kur bumba lido. Jā, es domāju, šī enerģijas apmaiņa, kad tu saņem no skatītājiem, no pretinieka enerģiju saņem, caur tevi iet šīs enerģijas apmaiņa, tas, es domāju, tā ir tā, gūsti šajā sakarā, gūsti to baudu, gūsti vēlēšanos ar vienu sevi pilnveidot, ar vienu kļūt labākam, lai... lai būtu labākais. Es atcerējos to jautājumu. Kā Latvijā, teiksim, vai vispār kā varētu pastāvēt kopā klasiskais volejbols un pludmales volejbols? Kā viņiem būtu abiem jāiet? Nu, teiksim, Latvijā. Tomēr vai ir tā, ka viens bez otra nevar iztikt, vai vajadzētu to lielo kārtu likt uz pludmali, vai kā tam, teiksim, nu, teiksim, kaut vai no sportista, no paša jaunatnes vecuma, teiksim, sagatavot. Es domāju, uz šo jautājumu nevar atbildēt neviens, ja, jo teorētiski, kā sporta veids, viņiem būtu jābūt atsevišķiem, teorētiski. Ja, ar atsevišķu federāciju. Ja, bet ir aizgājis, pludmales volejbols ar visu attīstību ir aizgājis to, ka viņi ir kopā ar volejbolu. Ja mēs ņemam kaut kādas sagatavošanās iespējas, ja, teiksim, attīstības kaut kādu, kā var vispār attīstīties kā pludmales volejbols, it sevišķi ja, Latvijas kontekstā. Ja, Latvija ir ļoti maza valsts. Ja, tas cilvēku daudzums ir tik, cik viņš ir. Ir pārējie sporta veidi, kas arī talantus paņem. Ja. Tātad, ja atsevišķi mācīsies jaunietis zāles volejbolu un atsevišķi pludmales volejbolu. Diez vai viņš mācoties tikai atsevišķo pludmales volejbolu varēs saņemt pareizos pamatus. Diez vai, bet iespējams, ka tas ir iespējams. Iespējams. Varētu būt, ka tas ir iespējams. Tāpēc es negribētu teikt, kā tam būtu jābūt. Es domāju, ka viņiem
šiem sporta veidiem ir jāiet paralēli un jāizmanto tas, kas ir labs volejbolā priekš pludmales volejbola un tas, kas ir labs pludmales volejbolā priekš volejbola. Jo viens otru noteikti sporta veids papildina. Ja. Ja mēs skatāmies patiesībā par Latvijas fenomenu runājam, kā Latvijas pludmales volejbols ir nokļuvis tur, kur viņš ir un tajā līmenī, ja. Es domāju, tas ir tur vajadzētu konkrētus veikt pētījumus, ja kāds gribētu izanalizēt, bet mans viedoklis ir tāds, ka Latvijas pludmales volejbols ir tik augstā līmenī, tāpēc, ka Latvijā ir pazudis volejbols. Jo es pieļauju iespēju, ka tie cilvēki, kas ir sasnieguši tagad tos maksimālos augstumus pludmales volejbolā, viņi varbūt būtu palikuši zāles volejbolā. Ja viņi varētu pelnīt naudu, jo zāles volejbolā var daudz vairāk naudu nopelnīt nekā pludmales volejbolā. Nerunājot par pašu, teiksim, topu pludmales volejbolistu, ja, tomēr zāles volejbolā ir lielāka nauda. Tātad lielāka nauda paņemtu talentīgākos spēlētājus. Tā kā mums nav šī lielā volejbola, tad talentīgākie spēlētāji aiziet uz pludmales volejbolu. Ja, tā kā arī tā ir kaut kāda miedarbība. Ja. Jo es jau arī diezvai būtu aizgājis uz pludmales volejbolu, ja es, teiksim, es iepieļauju, ja es nokļūtu Krievijā 92. Gadā, pieņemsim spēlētu olimpiskajās spēlēs, iespējams, ka es tajā pašā volejbolā paliktu. Ja? Mani kaut kur es pārdotos uz kaut kādām ārzemēm, saņemtu lielu naudu, ja? Jo tie kontrakti, kas ir volejbolā, ir sevišķi tagad, kas ir Krievijas volejbolā, ja? Tie ir ļoti pietuvināti basketbola kontraktiem. Ja? Un tad padomāt, vai es gribu spēlēt to pludmales volejbolu, kur tikai ne ļoti lielas, bet diezgan lielas naudas saņem tikai vadošais, varbūt desmitnieks, ja? A te simtiem volejbolisti saņem 100 000 kontrakts. Ja? Pat, teiksim, ļoti viduvējs volejbols Krievijas līgā, ja? Sēžot uz rezervistu soliņa, viņš saņem kaut kādus 3-4 tūkstoši dolārus mēnesī. Ja? Kāda jēga spēlēt kaut kādu pludmales volejbolu? Ja? Kur kāpt? ko vēl? Nu, teiksim, ja tā ir tās runas arī ārni, ka cilvēki veķiem tas volejbols visi, nu, ka tā bumba neturās gaisā, jā, vai, tur, vai ka kaut kā pārāk šauri tagad specializējušies, jā, spēlētāji, ka, teiksim, kā tev liekas, kur kas vēl varētu notikt? Kādreiz mēģināja piedāvāt pacelt tīklu nedaudz augstāk, jo visi sākuši augstāk lekt un stiprāk sist. Bet tas būtu volejbola, kā teikt, iegrožošana tāda kā. Ja? Vai tu no tā volejbols iegūtu šaubos. Ja? Jo tās izmaiņas volejbolā, kas ir veiktas, viņas ir veiktas, lai pātrinātu, lai darītu volejbolu spēcīgāku. Ja? Vienīgi jāsaprot ir tas, ka darot volejbolu spēcīgāku, cilvēki, teiksim, ķermeņi kļūst spēcīgāki, bet tas ir saistīts ar krietni lielākām traumām un traumatismu. Jo cilvēks muskuli spēcīgāku var uztrenēt, bet tos muskuļus jau tur saites un kauli. Ja, skelets no sastāv ne tikai no muskuļiem un savukārt kāpēc, ja teiksim arī skatāmies basketbolu, basketbolā ir parādījušās traumas, kas ir vienmēr bijušas tikai volejbola traumas, ja. Un krusteniskās saites, ja teiksim, viena no modernākām traumām, kas volejbolā vēl biežāk notiek, ja. Tas ir saistīts ar to, kad uztrenējot muskuļus, tātad šie sportisti paliek spēcīgāki un arī smagāki, jo muskuls ir ļoti smags, un kauls jau un saite vairs nevar nesit tik smagu. Ķermeņi ar tādu ātrumu, kāds tagad ir, un lekt tik augstu un piezemēties.
Tā kā es domāju, ka šis ar vien pieaugušais spēks un ātrums sportā ir ļoti ierobežošais faktors varētu būt veselība. Ja? Tāpēc, kas, kur varētu volejbols attīstīties? Nu, pieliek libero klāt, ja, teiksim, tagad jau divi libero varbūt, ja, kas pa aizsardzību spēlē. Teorētiski varētu būt, ka noliek vispār aizsardzībā trīs un visu laiku viņi mainās. Ja, teiksim, būtu seši spēlētāji maziņie, seši lielie, tie lielie tikai pa priekšiet, maziņie tikai pa aizmuguriet. Ja, un viņi mainās caur, teiksim, caur soliņu. Ja, un tur aizmugurē tikai tie mazie, bet tad atkal otrās līnijas uzbrukšanas, uzbrukums, teiksim, pazūst kaut kur. Ja. Varbūt to, tā kā, kurā virzienā var attīstīties, tas tāds, protams, vai kam es nebūšu tas, kurš varēs nofantizēt tik tālu. Par, kur varētu mainīties? Jā, to es nezinu. Tā, tā, esam par šo neesam... Nē, nu, viņš, protams, ļoti kritisks ir par mūsdienu Latvijas volejbolu. Mūsdienu Latvijas volejbolu nav. Ja, es paskatoties dažus, tagad ir iespēja paskatīties, kā spēlē Jēkabpils, jo šatad mums ir spēles. Tā kā esmu basketbolā iekšā, ja, esmu redzējis, kā spēlē. Mums bieži spēles ir pēc volejbola spēlēm, ja, un es paskatos, pavēroju, kā jaunieši spēlē, šatad sanāk paskatīties kādu treniņu. Man būtu ko pateikt. Būtu ko pateikt treneriem, man būtu ko pateikt spēlētājiem, es to zinu. Ka... Un es zinu arī noteikti, ka tādam Baltam Mihelsonam, Aivi Meidam būtu ko pateikt, viņi ļoti daudz ko varētu iemācīt. Bet teikšu tā, ka Latvijā nav neviena, kurš gribētu, lai viņi kaut ko mācītu. Jā, tas pats, tas Antropo jautājums. Neviens jau viņu neaicina. Jā, neviens viņu neaicina, jo neviens kā baidās jau viņu aicināt. Jo viņš gribēs kaut ko mainīt. Būs prasības. Jā, būs prasības, jā. Vai kāds ir gatavs šīs prasības izpildīt, jā. Ja, tas pats, es saprotu, bija tas mēģinājums, kad Siļivānovs bruņojies ar diviem, teiksim, ieroču nesējiem, kā Valtu Mihelsonu un Aiveidu, ja, teiksim, bija piestartējuši, lai kļūtu par treneriem Latvijas izlasēs sieviešu, es saprotu, ja, es tā dzirdēju. Un tad viņi bija, nebija atraduši sev vietu, ja, un neviens nevēlējās, lai viņi... kļūtu par šiem treneriem Latvijas izlasē, kas patiesībā diezgan ir, diezgan nesaprotami ir. Ja? Ja cilvēki šāda ranga, šāda līmeņa piedāvā dot kaut ko Latvijas volejbolam, ja? No viņiem atteikties, nelikt runa, kam par labu. Ja? Noteikti tas, kas uzvarēja šajā divcīņā, noteikti ir kvalitatīvs treneris un trenere. Ja, bet pateikt nē šādiem cilvēkiem, ja, kas ir apvienojušies ja, kaut kādas mērķa vārdā. Domāju, tas ir nepareizi, man liekas. Tas tāpat tiksim, mēs aizbraucām pie Valtus to Malpi, liekas, nē, nu viņš tur tā kā tāds muižkungs savā muižā. Zāle, nu, tur viss ir, nu, tur viss ir, tur tikai vajadzētu, lai tur čumu mudz, lai tur sporto. Nē, viņam tur brauc, protams, nomenis. Jā, bet tas ir tikai viņa iniciatīvas rezultātā, jā. Bet viņu federācija nedzird. Federācijai ir ļoti daudz, kas piedāvāts, un valsts daudz ko piedāvā, un valsts pats kā treneris darbojās, un viņš var darboties, viņš ir fanātisks. Es teiksim, tagad vēl viņa iespējas noteikti ir palielinājušās, viņš aizgājis arī savu veidu politikā, teiksim, jā. Un tagad ir liels cilvēks Māpilī,
Bet tur ir iespējas fantastiskas, jā, un tās iespējas neizmantot, jautājums ir, kāpēc viņas neizmanto. Kādam ir neizdevīgi viņas izmantot. Jā. Mēs pie tā paša Gugajenko bijām, man likās, ne, ar viņu arī lūdzu arī cilvēks, jā, kur varētu, teiksim, nu, es nezinu, treneri kaut reiz pusgadā viņi iedzēr kafiju un parunāties, jā, palikt paskatīties, jā, jo viņš vispār bija ļoti, ļoti sakarīgs. Nu, jā, viņš varētu ļoti daudz ko dot, un viņš... Viņš arī ir no tiem, kurš, kurus patiesībā, es domāju, Latvijas volejbola federācija, kuriem būtu jārūpējās par veterāniem, jā, nolemts bija aizmirstībai, jā, ja nebūtu tādi Pāvels un Leonīds Garadņicki, jā, kuri patiesībā viņu izcēla no aizmirstības un darīja visu, lai Latvijā vispār atcerās Bugajenkovu, jā. To izdarīja divi puiši, kuriem nekādas, teiksim, sakara ar federāciju nav, jā. Un federācija vispār, es uzskatu, ir nolēmus aizmirstībai visus veterānus, jā. Bet, ja mēs nezinām vēsturi, mums nebūs nākotnes. Jā, neviens jau nezina, kur, kas ir tur bijis, kāpēc šī filma patiesībā būtu, viņai tas message tiem, nākotnes volejbolistiem, bet tas ir tavā ziņā, kā šo filmu likt noskatīties jaunajiem, jā. Un vai šī filma, vai šo filmu viņi sadzirdēs? Jā, un es domāju, arī tas, teiksim, tas pats Bugajenkovs cienījumos gados aizbrauc uz Irānu, jā, nostrādē tur 11 gadus. Nu, viņš tur to volejbolu būtībā radīja, jā, kur tad Irāņi? Irāņos volejbols jāiet cieņā, nu, tā tad Vecums, tas nav nekāds, kā lai es teicu, nav rādītājs, jā, ka jā, tu simtgadīgs volejbolists, jā? Nē, rādītājs ir tas cilvēks, jebkurā vecumā var būt treneris, jebkurā vecumā var būt skolotājs, jā. Jautājums ir, vai viņš mācās līdzi, jā. Ja viņš uz savas pieredzes un ar savu bagāžu vēl paņem klāt jaunas zinības, jā, viņš var būt jebkurā vecumā vienīgi treneris, jā, vienīgi ne katrs ir gatavs mācīties. Un tas, kas ir mūsu dienu treneriem, lielākā problēma, viņi nemācās. Viņi nemācās, viņiem sistēma ir radīta uz to, ka sporta skolā treneris, viņam ir svarīgi, lai būtu apjoms spēlētāju, nevis viņu rezultāts. Un nevis spēlētāja attīstība. Tātad rezultāts vēl drusciņu viņu interesē, bet viņu interesē galvenais, lai būtu bērnu apjoms, jo no tā viņš saņem algu. Tad viņam ir vajadzīgs, lai būtu pietiekošs daudzums bērnu, kas brauc uz vasaras nometnēm, jo tur viņš vēl no vecākiem saņem naudu. Un tas ir viss, kas viņu interesē. Vairāk viņu neinteresē nekas, jo viņš nesaņem nevienu kapeiku par to, ja viņš kādu izaudzina kaut kādu augstas klases spēlētāju. Ja? Tātad, tas darbs, ko viņam nav samaksa par darba augļiem. Viņam ir samaksa par to, ka viņam ir vieta, kur aug šie augļi, par to, lai viņam dārzs būtu pietiekoši liels, ja? Bet par to, cik kvalitatīvs tas auglis ir. Ja? Sanāk, viņš tā kā dārznieks audzē, ir viņam ābeļu dārzs, bet nevienu neinteresē, cik garšīgs tas ābols ir. Interesē galvenais, lai tās ābeles būtu, ja, un lai tie āboli augtu, bet kādi viņi auga, nevienu neinteresē. Bet arī, man liekas, ka tā problēma, teiksim, ja, kā tu saki, tu nonāci tajos radiotehnika rezervistos, ja? Trīs gadus tu tur augi, tu trenējies. Jā. Tas pats Antropols zināja, ka tu viņam būsi, ka tu nekur neaizskries, vai tev kāds neaizvilinās, vai tev būs jācīnās par savu eksistenci, ja tu aizies strādāt tur kaut kur Serkokē vai kaut kur, ja? Ka vienkārši arī tā ir problēma, kad mums tie Teiksim, ar tas pats Mihelsons, to volejbols kļūt tikai pēc vidusskolas. Ka mums vienkārši arī tas kaut kāds moments trūkst, kad pēc vidusskolas tie čaļi, lai viņi nepazūd. Lai nu jā, bet tas ir... Nesajūt kaut kā to, es tagad liels, es varu sākt pilnīgi nav, tur man neko tā, tagad dzīvumā prasmā, vai man jāīrē, man jādzīvo, un viss.
Kad teiksim arī tas nu kaut kāds tas saucamais universitātes sports vai tas ir iztrūkstošais moments. Patiesībā tas arī basketbolā ir iztrūkstošs moments, ja, bet tur vēl patiesībā, ko es jau teicu, ja, ka basketbolā kaut kas ir, ja, šajā sakarā. Volejbolā universitātes sporta nav vispār, ja. Un zinot to, ka Latvijas jaunieši tomēr klimatisko apstākļu dēļ noteikti attīstās lēnāk nekā dienvidu tautas, ja. Un ja, teiksim, tie paši mūsu kaimiņi Krievijā, ja, viņi arī daudz ātrāk nobriest. Un ja tur jau 17, 18, 19 gadu vecumā vīrietis ir nobriedis un viņš var kļūt par profesionālu sportistu, tad Latvijā patiesībā par profesionālu sportu briedums iestājās neātrāk par 20, 21, 21 gadiem. Un šinī laikā sanāk tā, ja tu 18 gados neesi kaut kas, tu vairs nevienam neesi vajadzīgs. Ja? A viņš vēl nav pat nobriedis, viņš pat nav sācis formēties. Ja? Un šo lietu daudzi neievēro. Ja? Un kāpēc ļoti svarīga būtu šīs spēlētājas sagatavošanās pareiza sistēma, tieši šī rūpe par veselību, jo daudzi tiek sagandēti sportisti pārāk ātri dodot nepareizas fiziskas slodzes tajā mirklī, kamēr vēl ir augšanas process. Un tad rodās visas traumas, rodās hroniskas lietas, bet tas ir mūsu sistemātiskais bezsistēmiskums, tā varētu pateikt. Jā, vajadzīga šī sistēma. Vajadzīga šī sistēma, kā to jaunieti noturēt. Un nevienmēr tikai nauda ir tā, kur ir vajadzīga, lai šo jaunieti noturētu. Zinot to, cik Latvijā, teiksim, vecāki rūpējās par saviem jauniešiem, ko es arī tagad esmu ievērojis basketbolā un ko esmu savā veidā attīstījis basketbolā, vecāki ir gatavi dot ļoti lielu līdzfinansējumu savu bērnu attīstībai. Ja? Un vienīgi jāmāk šo līdzfinansējumu paņemt. Paņemt un ieguldīt bērnos, nevis paņemt un paņemt. Ja? Tātad, bet es saku, tas ir jautājums pie sistēmas izveidošanas. Mums ir krietni vairāk nekā basketbola. Basketbola ir tikai viens. Jā. Atkāpītē ļoti interesants bija, noteikti man jāpasaka ir. Es runāju ar basketbolistu jauniešiem tajā komandā, kur mans dēls tagad trenējās. Un es biju uzaicinājis. Es saprotu, es uzzināju, ka es esmu vienīgais, kas vispār ir uzaicinājis. Es biju Igoru Miglinieku uzaicinājis uz nometni. Jā, un gribēju, lai viņš izstāsta par to, kā viņš ir un ko viņš ir. Un tad viens bija no mūsu puišiem, viņiem pajautāja, uzdeva jautājumu. Viņš teica, a kāpēc jūs esat vienīgais olimpiskais čempions? Vai tad jūs viens pats spēlējāt to basketbolu tajā komandā? Viņš nevarēja, tad, kad tas ir PSRS, viņiem likās, nu, kas komandā, jā? Kāpēc tu esi tikai viens olimpiskais čempions? Jā? Kur tad pārējie bija? Viens pats viņš neuzvarēja. Tas ir, cik maz bērni zina par vēsturi. Ir tāds jautājums, loģisks jautājums, bet... Kāpēc tas jautājums ir? Tāpēc, ka viņi neizglītoti šajā lietā virzienā. Jā. Tas ir tas pats, kas tagad, es domāju, teiksim, ir Latvijas volejbols izlases spēlētājā. Gan jau kāds atrastos, kurš vispār nezinātu, kas tas tāds rādīja. Jā, tas ir tāda vēstures zināšana, jā, teiksim, un tas ir federācijai svarīgākā lieta, ka ir šī vēsture, jā, ka katru reizi, saukšos olimpiskos čempionus uz kaut kādiem fināliem. Tagad jau kaut kas notiek, jā, teiksim, ir tā jubilāru suminēšana, jā, teiksim, nu, Volejbola federācija neuzskatīja, ka mani 50 gadu jubileja ir vērta, lai man pasniegtu puķi, jā, ļoti interesanti izdarīja. Uzaicināja, nezinu, vai tas ir labi teikt kamerā vai ne, uzaicināja uz kaut kādu kausu, jā, Volejbola, laikam, kausa fināla uzaicinājuma bija paredzēts jubilāru suminēšana. Un tā kā, nu, es biju dzirdējis, ka tiem, kuriem apaļa skaitļi, tos svinumi, es domāju, neko sev atcerējušies par mani. 17. Gads, 67. Dzimis, 50 gadi, jā, teiksim, apsveica Fedži Ivanovu, kurš ir 57. Gada, viņam 60 gadi, apsveica
Deveikusu, ja, kuram ir Deveikusu apsveic, viņam laikam bija cik tā sanāks. Nē, vai viņam, viņu laikam apsveica. 55. Gada ir. 55. Jā, ar ordeni piešķirt, kā apsveic, jā. Tad vēl kaut kas bija Samoilovs, arī it kā gribēja apsveikt Samoilovu Genādiju, bet līdz apsveikumam kaut kas tur nenonāca. Un arī man it kā pasaka, ej, tevi apsveiks, es durvīs nostājos, jāiet uz laukuma, tur, kur visi apsveicēja, viņš saka, nē, tev nē. Jā. Saka, tu nē. Es saku, kāpēc man tikko pateica, ka man jāiet, un tagad, nē, tu neesi sarakstā iekšā. Es saku, normāli. Es saku, es nesapratu, kāpēc es vispār esmu atnācis. Ja? Bet tad es beigās sapratu, ka tas cilvēks, kas pateica, ej, tas zināja, ka esmu 67. Gada, a tas, kas bija to pasākumu organizējis, pat nebija iedomājies, ka man ir jubilēja. Droši vien tā bija aizmirsts. Bet nu, es jau neambižotos. Toties es satiku Deveikusu, un es ar Deveikusu runājoties pie kafijas tasītes, nonācu pie secinājuma, ka jāizbrauc pie Antropovu. Un jā, palūdzu atļauju, caur Deveikusu sarunāju, un mēs satikāmies. Jā, jo tagad mēs katru dienu sarakstamies. Man nav bijis tas pēdējais pusgads, mēs katru dienu, patiesībā viņš man raksta katru dienu, man ir laiks atbildēt, es varbūt vienreiz trijās dienās atbildu. Viņš man tagad aicina uz visādām vakariņām, nodarbojās ar kulināriju, staigā pa tirgu, katru reizi ir savs ēdiens, man atsūta fotogrāfija nofotografēta. Un visu laiku tiek ieaicināts. Vēl Vitālija Birjukova arī viņš ir, teiksim, es saprotu, Vitālijas Birjukovs ir vēl viens no tiem, kas ir nokļuvis atpakaļ pie viņa, pie sava trenera. Tā kā. Jā, man jau baigāk tā cēma uzrauc, domāju, nu, kas, ko, un es vienu dienu aizbraucu uz to Antonijas ielu, ko tu teici, tā. Un es, man liekas, atradu to adresu, jo es iegāju pāris dzīvojumos namos, tur man kundis palīdzēja sazvanīt māju apsaimniekotājs, kurš apstiprināja, ne, Antropovs, tāds viņiem nav. Tad es iegāju tajā nākamā namā, un tur atradu sienas, bija kaut kāds apsaimniekotājs, bet kur 10 gadu atpakaļ ir bijuši. Un, nu, man zvanīšu uz to telefonu, tur viens vīriets, viņš saka, es pats esmu volejbols, jā, pagaidu, es pastīšos, man kaut kur mājās vēl tie dokumenti ir, viņš man tiešām atsūta. Pēc kaut kādām pāris stundām viņš man atsūta Zirnavielu 31 dzīvoklis 7. Es domāju, ne, Latvijā atrast kādiem, nav iespēja. Bet es tajā dienā vismaz vairs nebija laika, un tad es vienu dienu man bija laiks no rīta. Un es iegāju tajā trepu telpā, bija durtiņas ar tādām sniegu pārsliņām. Tās ir viņa durvis. Nu, es iekais, es neatceru, nu, otrais stāvs. Ai, jā, nē, es biju augstāk. Tad viņš man nepareiz adres. Bet tajā mājā, ko apakšā ir divas kafejnīgas, jā. Un tad viņš man nepareiz adres biedās, jo es, man liekas, biju kaut kādā ceturtā. Nē, nu, ja kurā gadījumā viņš ir vērts, lai viņu pieminētu, jo es uzskatu, ja nebūtu viņa, nebūtu radiotehniķis, ne PSRS tautu Spartakiādas uzvarētājs, ne PSRS čempions, nebūtu, teiksim, ļoti daudz spēlētāju, izcilu izauguši, jā. Un arī viņa pienesums kā spēlētāja bija tajā laikā milzīgs. Ja, es domāju, jau viņa stāsts, ka 14 gadu vecumā, es varbūt atkārtojos, var no boksera 6 gadu laikā kļūst par volejbolā olimpisko čempionu. Ja, 20 gadu vecumā nostāties pamatsastāvā, PSRS izlases sastāvā. Nu, tas ir reāli, tas ir varoņdarbs, jā, un zinot, tagad pazīstot, arvien dziļāk iepazīstot, ja man agrāk derdzās tas, ka viņš vienmēr visu zina, es vienmēr viņam pat mums iesauka komandā bija Samu Jumnī. Bet viņš jau tāds ir. Tagad es runājoties, es saprotu, viņam ir tik fenomenāla, Oļegam Antropovam ir tik fenomenāla atmiņa, tas ir viņš ir enciklopēdija, viņš ir reāla enciklopēdija. Viņam var paprasīt par jebkuru sporta veidu, par jebkuru sportistu, viņš zinās vismaz kaut ko, vai viņš zinās, kur to atrast.
tas ir un vec, viņš 20 gadu vecāks par mani, ja, viņš ir 47. Gada. Ja, tātad viņam ir tagad 71 gads. Viņam ir ir tik maz lietas, ko viņš šat tad aizmirst, ja mēs runājamies kaut kādus par aktieriem runājam, ja. Es aizmirstu 50 reizes vairāk. Man nestrādā vispār galva uz tādām lietām. Viņš atcerās visu. Tas ir vienkārši fenomenāli. Un tā, teiksim, zināšanu bāze, ja, teiksim, tieši par trenēšanas metodēm. Ja, viņš seko līdzi, kā tagad trenē, kā tad trenē. Man tāda sajūta, ka viņš joprojām mācās. Viņš joprojām mācās. Un tur ir liels ieguldījums, es saprotu, tajā viņa atmiņas formēšanā. Tā, viņš saka, ka tā ir uztrenēta atmiņa. Jo viņam atmiņu trenēja tēvs. Trenēja tēvs, spēlējot šahu. Tur vēl ka saistīts arī ar dzeju, viņš citē dzejoļus, man tur raksta dažādus dzejoļus, ko tur viņš citē, tas ir fenomenāli, jā. Man ir, es esmu kļuvis daudz bagātāks ar viņu atkal kontaktējoties, jā, un atkal sējot diezgan tādā ciešā saitē, jā. Es pat negaidīju, ka, teiksim, tāds ar cilvēku, kurš man izveidoja, kurus neieredzēju, ja, teiksim, tagad interesanti, kad es ierados, viņš prasīja, papajautāja, ko es gribu, ja, kāpēc es vispār esmu atnācis, ja, pēc tik daudz gadiem, viņš saka, nē, viņš pateica, nu, ka es taču atceros, ka, viņš saka, ja že pomņu, kak ja cie silna prižimal, Jā, bet ne viņš visus tā bija viņa metoda, bet tā jau tikai varēja, ja mēs paņemam visus leģendāros un izcilos trenerus, jā, diez vai audzēki viņu nosauktu par mīļiem un pūkainiem un baltiem, jā. Ja mēs jebkuru uzvārdu saucot, jā, diez vai kāds par Karpoļu pateiks, ka viņš ir baigi foršais puisis, jā, tur. Vai Gomeļski, vai tur. Jā, bet tagad vai tu tā var atļauties? Jā, mēs var atļauties tagad tā attīties ar cilvēkiem. Tagad jau ir, nu teiksim, trenerim, jā, nu tā, tu, tad vēl tevi iedod komandu, tev atnāk spēlētājs, jā, tad ju. Nu tomēr, tad vairs neviens nav pieredze, ka pret tev žostu, jā, žostu, kā uzskatīt to kā normu. Jā, bet es biju domājis par šo jautājumu. Teikšu tā, mēs jau trešo gadu, mums komandā ir basketbola komanda, ja, mana dēla, ir serbu treneri, ja. Serbi ir, nu, gan volejbolā, gan basketbolā, es domāju, līmeni augstāk, ja, teiksim, par to, kas notiek Latvijā. Un viņi arī, protams, atzīmē to, ka Serbija ir tikko pēc kara, tur ir cita motivācija bērniem. Ka viņiem ir viņi spējīgi ir bērnus, kā teikt, trenēt un mācīt daudz, teiksim, citādākos apstākļos. Jā. Tur ir bērni tikko pēc kara. Sports ir vienīgais veids, kā izsisties dzīvē. Vecāki visi ir bez naudas. Jā. Un tie bērni vienkārši ir tik motivēti, viņi saprot, ka tas ir vienīgais veids, kā viņam izsisties dzīvē. Latvijā tā nav. Latvijā viss ir jau tomēr citā līmenī. Visiem ir vecāki, visiem ir kaut kāds ienākums. Nesanāks sportā, sanāks tur, ja, caurmārā ģimenē vienīgais bērns, un ļoti grūti ir. Bet interesanti, ka serbu treneris 3 gadu laikā ir panācis veidu, kā disciplinēt, kā motivēt, un tās metodes ir diezgan skarbas, ja, un, ja teiksim, atnāk citi treneri un skatās, ko dara serbu treneris treniņos, ja, viņam liekas, ka kā ar latviešu bērniem tā nevar, ja, bet var, tikai ir, tas ir daudz sarežģītāk, to noteikti var panākt. Latviešu treneriem ir viena liela problēma, tā kā esmu latvietis, var pateikt, jā, ka latvieši, tieši latviešu treneriem, es par citiem treneriem nezinu, bet latviešu treneriem ir liela problēma pašdisciplinētība.
lielākā, ceviši sporta skolu treneriem. Jautājums var padir. Un ja treneris nav pašdisciplinēts, tad viņam disciplīna ir grūti panākt. A disciplīna ir numur viens, uz kā balstās sports. Ja nav disciplīnas, nekas nebūs, nevienā sporta veidā. Tas pats Gunārs Fredenfelds, ja. Murjāņi. Fanāts volejbolā un protams, tagad viņš ir izmests, kā teikt, izmests, tā teiksim, ja, no visurienes un aizmirsts, ja, kā viņš pats mīl teikt, viņam uzvārds ir nepareizais, ja. Bet tas, kas viņam bija disciplīna, kādu viņš disciplīnu un ar kā viņš pats vienmēr bija pašdisciplinēts, ja. Nu cepuri nost, ja. Protams, man ar viņu arī ir bijušas dažādas attiecības, ja, ka viņš tur vairāk bīdīja savējos, mēs jau bijām rīdzinieki, mūs, teiksim, šat tad uzlaicināja viņu uz izlasi, uz to Latvijas izlasi, kad viņš bija treneris. Ja, un it kā gribēja, lai es uz tiem Murjāņiem eju, es atkal teicu, kad es uzskatu, ka tā apmācība sistēma, kas ir Murjāņos, kad nu, tur ir viss tikai ne zināšanas. Ja? Un, protams, es pats biju pirmajā ģimnāzijā, un es nevarēju iedomāties, ja es tagad pāriešu uz Murjāņiem. Ja, teiksim, man absolūti nebija vēlēšanās pāriet. Un tad jau parādījās radiotehniķis, ja, bet attiecības vienmēr ir bijušas ļoti labas. Arī tagad mēs tiekamies un ik pa mirklim sazvanamies. Viņš bija aizbraucis Grigorenko Aleksandram uz 50 gadu jubilēju. Ja mēs arī jubilējā kopā, teiksim, sēdējām blakus un atcerējāmies laikus. Un... Nē, tādi cilvēki, kā Gunārs Fredenfelds, ir vajadzīgi Latvijā bērnu sportā. Ja? Noteikti vajadzīgi ir. Viņu praktiski nav. Ja? Mēs paņemam no volejbolistiem, kas kaut ko trenē. Ja? Grimfelds. Ja? Nu, Valds, teiksim, Malpilī savā teiksim, sabiedriskā kartā, ja, teiksim, entuziazists. Jā. Vāvers, Augmans, jā. Tie man klasbieti, ja. Un par ko es gribēju teikt šinī sakarā? Teici, kas vēl kas trenē? Guntis Atars varbūt to gribēju pieminēt, nē. Bet... Nē, bet kaut kā man bija doma. Uģis Krastiņš. Ā, par tiem treneriem. Jā, zek, vēl kas trenē. Jā, par tiem treneriem, kad mēs ar vīru, nē, mēs klasbiedri ar Murjāņos ar vīru, kad tam Fredim, ja, nu tie čaļi, nu bija, mēs uz viņiem skatījām. Viņi brauc uz ārzemēm, viņi visi bija iznesīti, taču, un gadu zemāk bija Birzuls ar saviem tur tādiem kaut kādiem tur tādi čaļi, viņi bija tur Jaunčeikers un Martinsons un tur Tomas Kaldīčs. Pašdisciplinētība. Visi tādi jampāmpuļi kaut kā, jā, atkal mēs atgriežamies pašdisciplinētība. Pēc Kur? Tam, kas tagad ir treneri? Neviens no tiem frēžu čaļiem nav treneris, bet toties ir Martinsons ģirds. Jaunčeikers, tie, kas tagad ņemās ar tiem U20 vai 18, es nezinu, ja Martinsons ir tur Cēsijas, un Jaunčeikers tur Murjāņos bija kaut kā brīd treneris, tad kaut kur tur, nu vienkārši par to, ka tur jau, nu tur kaut kas ir, nezinu, bet, nu... Nav, kur ir rezultāts? Nu nav, es nezinu, kā tur... Būt sportā un atnest rezultātu, tās ir dažādas lietas, jā, viņi neko nav pienesuši, viņi nav pienesuši, jā. Fredenfeldam bija Mihelsons, ja. Ja, caur Fredenfeldu rokām ir gājis, es pats Aivis Eida, Uģis Krastiņš, Labuckis tur bija tas, kas arī ļoti daudz ko ielika, ja. Es domāju, to, ko Labuckis ir izdarījis viena gada laikā ar 70. Gadiem, ja, 70. Gadā dzimušiem puišiem, ja. Tā ir fenomenāla situācija, iedomājies. 70. Gada dzimušie, kas tur viņiem ir tajā komandā,
viņu komandā bija Aivis Seida, Uģis Krastiņš, Sandijs Ķinēns, Andris Gudiņš, Jānis Pļevinskis, Balodis, ja. Šis te vēl aiz Ligatis Linda, jā, otrs cēlājs, un vēl bija šitas, pie kā parasti visi tusē, vat aizmirst. Jā, jā, tepat dzīvošanī, te Berģos. Viņi katru gadu savācās vienreiz gadā komanda, kas bija pie Labucka. Viņiem ir tāda komandas, teiksim, dvēseli iekšā, jā, ka viņi katru gadu savācās reāla skaudība. Jā, tas ir, ko treners varēja izdarīt. Jā. Un tā ir komanda, kura uzvarēja arī skolānu Spartakiādi. Jā. Tātad tas, protams, mēs varam teikt, ka skolāni vienmēr Krievijā ir daudz attīstītāki, jā. Skolāni vecumā, jā. Bet redz, kur arī mūsu skolāni varēja, teiksim, nu, uzvarēt, jā. Tā kā, jā, tas ir... Nē, un arī tas, ka tie tos pats Krastiņš, Eida, Mihelsons, kad viņi saka to, ka tieši Fredenfelds viņus uzaicināja. Freds bija tas, kurš aizbrauc. Kaut gan viņš pēc tam to vasaru, tā kā viņš tur sāk uz nometnēm, braukt pēc tam viņa Labuckis trenēja. Viņš redz bija tas, kurš darīja to darbu, ka viņš braukt un mēģināja. Jā, tā kā tur... Tagad jau tā vairs nav, vai tad ir tā nav? Nē, tāpēc atgriežoties pie tā, ka tu saki Jaundžēkers un Martinsons, jā, tas ir labi, tas, ko viņi dara, nav jau jautājums, bet jautājums ir par to, kur ir rezultāts. Un, protams, mēs nevaram pārmest ne Martinsonam, ne Jaundžēkaram, ka viņiem nav rezultāta, jo viņi jau ir tikai šīs sistēmas augļi. Ja? Un saki, kur tad ir Fredenfelda audzēkņi nav kļuvuši pa treneriem, arī nevarētu pateikt, jo Uģis Krastiņš tomēr ir ļoti augsta ranga treneris. Ja? Vai nu, viņš ir Fredenfelda vai Labucka audzēknis, tas jāprasa pašam Uģim. Ja? Bet... Es zinu, ka Mihelsons arī ir treneris, ja, un to, ko viņš dara Mālpilī, viņš varētu projicēt arī uz visu Latviju. Viņš varētu šo sistēmu organizēt. Viņš arī savu veidu fenomenāls ir cilvēks, ja, un, bet viņu nedzird, ja, jo tas, ko viņš saka, ir pārāk skarbi. Ja. Un Aivis varētu noteikti trenēt. Viņam ir savs bizness, ja, bet viņš noteikti varētu trenēt, viņš varētu konsultēt. Ja. Es zinu, ka arī es varētu konsultēt. Ja. To, ko es esmu apguvis, kā cēlājs pie PSRS izlases treneriem. Ja? Man bija PSRS izlasē tāds treneris Mihaļčuks, ja? Nodesas. Ja? Es, un tas pats Antropovs arī bija pārkvalificējies par cēlāju. Ja? To, ko man ir devuši, es varētu iedot tālāk. Ja? Man tagad pašam pie sevis jautājums, ja pie manis kāds atnāktu, Vai es gribētu to darīt, vai es atrastu tam laiku? Dotājiem ir kliespējams ne, jo man tagad 7.24 esmu basketbolā. Jā. Bet otrs jautājums, kāpēc esmu basketbolā? Protams, ir dēls, bet kāpēc dēls ir basketbolā? Kāpēc man nebija vēlēšanās tā kā manam tēvam pārvilkt? Nē, es zinu, es uzskatu, ka mans tēvs darīja nepareizi, jo man vairāk patika basketbols tajā laikā. Es joprojām uz savu tēti esmu tā kā drusciņ dusmīgs, kāpēc tu mani uz volejbolu pārvilki? Man es taču sāku basketbolu spēlēt, jā. Nu, tas ir tāds kā tēva un dēla attiecības, jā. Tāpēc es savam dēlam teicu, tur, kur tu gribēsi, šeit tev visi sporta veidi kādi ir, ko gribi, to dari. Jā, un es palīdzēšu. Tā kā mans, teiksim, ir tāds uzskats šajā jautājumā. Nu, kas tev vēl tur izdrukāts? Cik augumēs? Nē, es mirsāku kaut ko, kas tev? Man... Tā, Genam atvainojos. Ilmāram Naglim gribēju pateikt paldies, ka man viņš kādreiz aicināja uz Kanārijas salām spēlēt pludmales volejbolu, bet es neaizbraucu, jo jau bija apsolījis, ka spēlēšu ar Aivi. Bet viņš man aicināja, jā. Nu, teiksim, jā, gribēju varbūt pieminēt to, ka mēs ar Viktoru Artamonovu kad pārgājām savā veidā uz pludmales volejbolu, ka mēs uzvarējām vienā no lielākajiem Eiropas turnīriem. Ja? Tāds bija Dutch Open 95. Gadā, kur mēs finālā spēlējām pret Marko Kloku, ja? Vienu no tādiem pazīstamiem Holandas izlases volejbolistiem. Ja? Un iespējams
es varēšu piedāvāt arī video materiālus no tā, no fināla mača, kurus tagad man Artamonos sūta no Holandes. Šajā sakarā kā reizi es ar viņu sazvanījos un viņš man apsolīja atsūtīt. Šo materiālu, protams, ir ļoti maz. Tas, kā tagad tehnoloģijas laikmets, kādas iespējas ir tehnoloģijas laikmetā saglabāt visus video materiālus un fotografijas. Jā, patiesi, man ir trīs bildes no volejbola, rekur pie sienas. Iespējams, varēs pēc tam nofotografēt, bet praktiski no volejbola nekas nav palicis. Jā, teiksim, ir tikai atmiņās, jā, var izcelt. Tā kā filma ir par volejbolu, bet iespējams, tas pludmales volejbols ir tā kā maza tāda nošķēlusies, tāda nozarīta, jā. Un es, protams, būšu priecīgs, ja parādīs dažus kadrus no tā, kā mēs tajā Dutch Open Amsterdamas Damskvērā uzvarējām Holandas izlases volejbolistu. Tā kā kaut ko esam izdarījuši. Teiksim, tas, uz ko jūs varējāt paņemt tādu padomu? Volejbola skolas audzēkņi, klasiskā volejbola skolas audzēkņi. Pēkšņi viss, davai, nāk vasar, viss pasaules spēlē pludmales volejbola. Ar ko jūs varat? Tieši ir daudzpusība. Tieši daudzpusība. Daudzpusība ar to, ka mums Latvijā viss volejbols bija 4-2, tad cēlāji bija gan uzbrucēji, gan aizsargi, gan cēlāji, jo kas tad pludmales volejbola vajadzīgs ir? Jebkuram jāmāk raukšajā piespēle. Un tie volejbolisti, kuri ļoti spēcīgi parasti uzbrucēji, viņiem parasti klibo augšajā piespēle. Jā, un tad, ja viņš var iesist, viņš nevar uzcelt. Jā. Un mums tieši šī vispusība, jā, kuru arī patiesībā mācīja Antropovs. Jā. Tieši pastiprinātā uzmanība koordinācijai, jā. Jo, ja mēs ņemam jebkurš cēlājs, kas bija spēlēja kaut kādā diezgan augstā līmenī, arī pludmales volejbola. Un arī tie uzbrucēji, es zinu, Aivis Ēda ir uzbrucējis, bet, un Valdis Mihelsons ir uzbrucējis, bet viņi ļoti labi ceļ. Viņi var komandā nostāties un būt par cēlāju. Jā. Tagad, es domāju, diezgan maz ir tādu uzbrucēju, kuri varētu arī normāli bumbu uzcelt. Jā. Tad ir šī daudzpusība. Šī daudzpusība bija tā, kur arī atļāva, teiksim, Latvijas, teiksim, fiziski ne tik spēcīgajiem volejbolistiem apspēlēt ļoti spēcīgos, teiksim, Krievijas pretiniekus. Tev ir tā iespēja uztrenēt to daudzpusību, to servisu pieņemšanu. Tev tomēr ir iespēja vairāk dabūt tos bumbas pieskāriens. Vai ko tu vari pret sienu kaut ko darīt? Pludmalē nav sienas. Tev ir divi pret divi. Tev ir kā... Nu, volejbolā galvenais darbs ir patiesībā, ja mēs ņemam līdz 50% jābūt darbam pie sienas. Būt no tā, ko tagad mēs aizējam, pat zāles, kurā ir sienas, nav iespējams pie sienas strādāt, jo tur ir kaut kādi tīkli, tur ir kaut kādi viss kaut kas, tribīnes, tikai nav sienas, jā, bet sienai ir jābūt, jo darbs pie sienas līdz 50% sastāda. Pie sienas tieši slīpējās viss uzbrukums apakšējā, augšējā piespēle, tikai darbs pie sienas. Nu, tāpat servis uzņemšana, aizsardzība, tas viss arī tomēr, nu, tajā treniņa procesā, kad ir tomēr lielāk tā treniņa grupa. Nu, tur varbūt nav tik, jo lielāka treniņa grupa, jo tev mazāk iespēja pieskarties ir bumbai, jā. Un traumatisms volejbolā ir daudz lielāks nekā pludmales volejbolā, jā, jo, teiksim, kāpēc volejbolistu pamat traumas ir mugura, papēži, ceļi, un tieši mugura, jā. Jo iedomājieties, salīdzinām ar basketbolu, ja basketbolā arī jālec ir, jā, tad viņi, teiksim, ejot dankojot, izpilda maksimālo lecienu. Bet cik bieži basketbolisti danko? Diezgan reti, un ja viņš iedanko, viņš ieķerās tajā grozā, un pēc tam viņš piezemējās diezgan mierīgi zemē. Volejbolistam sanāk katrā treniņā maksimāli lecieni, ejot uzbrukumā.
piespēle ir drusciņi neprecīza. 30% pieņemsim, ja ņemam, trešdaļa ir pārāk tūp pie tīkla, trešdaļa ir normāla un trešdaļa ir tālāk no tīkla. Tātad trešdaļā gadījumu viņš iet uzbrukumā, viņš, lai neiekristu tīklā, viņš piezemējās uz taisnām kājām, vai neuzkristu bloķētājiem kājām. Viņam sanāk, viņam katrs piezemējums ir ar taisnām kājām, nekādas amortizācijas nav. Tāpēc lido ārā visiem papēži, ceļi un mugura, jā. Jo tu uzēji gaisā un no metra augstuma ar taisnām kājām ieduries grīdā, jā. Un tas ir dienu dienā. Tā kā pludmales volejbola atkal citādāk, tur ir smiltis, tur ir daudz mīkstāk, jā. Tur tā ir grūtāka slodze, bet viņa ir krietni pareizāka, jā. Tāpēc arī, teiksim, Larionovam savā laikā bija doma, davai trenēsimies visi smiltīs, jā, jo tur daudz mazāks traumatisms. Tāpēc, vai var būt bez volejbola? Es domāju, ka bez volejbola nevar būt, jā, jo volejbols dod šo bāzi. Volejbols dod šo bāzi. Tā pats trenēšanās, ko tu pieminēji, lielāks cilvēku daudzums, jā, noteikti, jo iedomājies, ja mēs tagad 5-gadīgu puiku, vai 6-gadīgu atsūtīsim uz pludmales volejbolu, saka, davai sāc trenēties, jā. Viņam neinteresanti būs. Viņš to bumbu tāpat nevar nokontrolēt. Volejbolam vajadzīgs ir līdz kaut kādu 10 gadu vecumu, lai viņi stundu spēlētu futbolu vai basketbolu. Jo viņiem tā bumba gaisā neturās, viņi volejbolu jau praktiski nespēlē. Tāpēc volejbolisti ir visdaudzspusīgākie gan basketbolā, gan futbolā, citos sporta veidos, jo viņi visi līdz 10 gadu vecumam pusi no treniņa spēlē citu sporta spēli, lai vispār varētu viņu ieinteresēt tajā volejbolā. Jā, jā, jā. Lai pārservētu, lai viņam bumba turās gaisā, jo cilvēki sanāk, ka vairāk staigā pēc bumbas nekā tā bumba turās gaisā, jā. Un tieši iemesli pēc varbūt pludmales volejbols atsevišķi nav iespējams, jo kur tad es dabūšu to interesi to bērnu piesaistīt, jā. Tad jābūt no sākuma grupai, un tad ir kaut kāda jau sākās specializācija. Es tagad mācos diezgan daudz par šo specializācijas sadalījumu, jā, un saprotu, kad reāla specializācija, kad sportistam vajadzētu 80% nodarboties ar volejbolu. Jā, sākās tikai no 16 gadu vecuma. Līdz 16 gadu vecumam, no 10 līdz 16 gadu vecumam būtu jābūt specializācijai 50% un 50% būtu jābūt citām aktivitātēm. Un interesanti, līdz 10 gadu vecumam specializācijai jābūt tikai 20%. Jā, tie tagad ir amerikāņiem pētījumi, kur viņi skatās par traumatismu savā, teiksim, kad ir profesionālās karjeras maksimums no 20 līdz 30 gadu vecumam, jā. Lai tad vismazāk traumētos, jābūt šāda veida specializācijai. Jo tie, kuri specializējās pārāk agri, tie arī notraumējās 24-25 gadu vecumā un aiziet no sporta. Nē, nu, ar ko ir labs pludmales volejbols? Pludmales volejbols ir tomēr ļoti, teiksim, ilgdzīvotība ir krietni lielāka nekā volejbolā, jā. Un mēs nevarētu pateikt, ka viņi paliek veci, jā, viņi paliek tikai pieredzējušāki. Un pludmales volejbolā daudz vairāk var izdarīt ar pieredzi. Ja mēs domājam, ja mēs ņemam vidējo vecumu pludmales volejbolā un volejbolā, es domāju, tur ir vismaz 5 gadi starpība. Jā. Un tā kā es domāju, ka noteikti viņiem vēl ir pietiekoši labs vecums, lai kaut ko sasniegtu. Jā. Un jautājums ir varbūt pie Samoilova, jā, ka tas mans novērojums no malas, ka viņam vajadzētu sevi stiprināt psiholoģiski. Jā. Tas ir varbūt tas, kas viņam trūkst. Jā, ir mirkļi, kad viņš nevar nokontrolēt savas emocijas. Varbūt arī brīži ir, ka viņš nepareizi viņas izpauž. Atceroties olimpiskās spēles Brazīlijā, es atceros, ka viņš, man liekas, pārdega. Pārdega tīri tāpēc, ka nemācēja savaldīties. Viņš pirmajā spēlē
emocionāli pilnīgs ar iztukšojumu, viņš pēc, man liekas, pēc tam nespēja savākties. Jā. Sabalansēt. Jo, protams, volejbols ir emocijas, ir katrai darbībai jābūt ar ļoti spēcīgām emocijām, jā. Bet emociju enerģija jau ir tā, kura ļoti grūti atjaunojās, jā. Un ja tu izlaid ārā visas sākumā, tad pēc tam ir grūti viņas dabūt atpakaļ. Jā, tā kā It kā komanda, bet it kā individuāli, jā, un tur vai. Tur tam izšķīst, jā, visam, ka tur Jā, tā kā, nē, nu. Tā kā, ka vienmēr ir kāds atkal, kurš pavēl, bet tur divatā, jā, tas. Jā, nē, ir jau cerība, ka, viņi, ka viņiem sanāks, teiksim, turpināt iesākt to, jā, un varbūt. Grūti pateikt, jā, tas ir. Tīri, es domāju, ja Samoilovs spēs, es arī spēlējis, esmu vienreiz arī spēlējis pret, spēlēju arī, pagār, ko es biju pārī, mans pēdējais turnīrs Latvijā bija, mēs viens, divi zaudējām toreiz viņam, Sašam, ko Saša bija pārējais, neatceros, bet es biju Jāni, ar Jāni šito te, Berziņa Jāni. 72. Gads, jā, mēs spēlējām, mēs viens, divi zaudējām, un Gena toreiz vēl tētis, jā, Sašas, teica, tu paskaties, viņš vairs pakustēties nevar, viņš tevi nobleķē, nu kā, tu... Man patīk, ka tie komentāri Genas no malas, kur viņš tā pacēla manus, teiksim, to pašapziņu, kad es vēl šī vecumā vēl kaut ko tur varu mēģināt. Nē, man jau bija labi, ka es aizgāju uz Brazīlijā, tas pludmales volejbols bija, un es kaut kādā mirklī biju izdomājis uzspēlēt, atsākt. Cik man gadi bija? Man bija... Tas bija... Pirms operācijas, tas ir 14. Gadā, tad man bija 47. Un tur ir tas King of the Beach viņiem ir. 47. Gados uzvarēja King of the Beach Brazīlijā. Man ir... Nē, tur ir katrs ar katru spēlē pārī. Tur miksējās katru spēli, spēlē katrs ar katru. Un labākajam, nu kā, labākais ir King of the Beach, jā, teiksim. Un es 47. Gadu vecumā Brazīlijā dabūju King of the Beach. Bet tam man tagad es esmu drusiņu smaru nometis, tam man bija kaut kādi 130 kg. Tā kā... Tā kā tāds lepnums ir, ka 47 gadu vecumā var, teiksim, ne 46 bija. Nu, kaut kur tāds, tas ir neilgi pirms operācijas. Jā. Jā, bet tad jaunais Samoilu, viņš jau, tad vasarā tagad mēs abijām aizbraukuši. Jā, bet redz, Saša arī no basketbola pārgāja, jā, viņš līdz 15 gadiem taču basketbola trenējās. Jā. Un tur, teiksim, par darba metodēm, ar kādām Gena strādāja ar savu dēlu, jā. Es domāju, diez vai kāds vecāks ir gatavs, lai viņa bērnus tā kāds mocītu, jā, kā Gena mocīja savējo. Jā, es domāju, ka manējiem paprasītu, kā es viņu mocu, viņš arī pateiktu, ka es visus iemācies no Antropova, patiesībā es projecēju visu, ko es māku, es uz savējo puiku projecēju, jā. Es zinu, ka viņam nav viegli tas, jā. Tad pilsēta zina, ka tajā komandā spēlē 10 viņa jaunieši, ja nu tur ir kaut kāda savāka kaut kas mm-hmm. ir, ja? Bet līdz ar to tā pilsēta ir ieinteresēta, uzrodās sponsori, viņi iet uz spēlēm, tā ir visu. Kā, tie, tā sponsori arī ir ģimeniska lieta, tāda jā, lielas jā. Ģimenes lieta, ja? Tas ir, ko es teicu, tas pats Latvijā ir iespējams tikai ar šo līdzfinansējumu un personīgo ieinteresētību, jo Latvija nav tik bagāta, lai varētu... Protams, sports tā ir tautas veselība, jā, tās ir skaļas frāzes, jā,
Bet kas tad rūpēsies par savu veselību, ja ne pats, teiksim, ģimenes loceklis? Un ja mans bērns ir, tad tas mans uzdevums ir savam bērnam dot iespēju attīstīties, ja, un būt veselam, caur sportu palikt veselam, tas jau visgrūtākais ir, ja. Būtīt rakstu, ja. Nu, kas vēl te kur sarakstu? Mēs jau tā caurmārā izgājām visam cauri, ja. Caurmārā izgājām cauri. Tā. Laikam jau visi labie ir pieminēti, visi ļaunie ir, nē, nav noklusēti, nenosaukti. Nenosaukti un domāju, ka es ceru, ka būs arī nākošā filma ar padziļinātu jautājumu pētniecību, kāpēc volejbols ir iznīcināts. Jā, bet teiksim, tu atceras tādu momentu, vai bija tad, kad, teiksim, pirmo reizi, nu, nezinu, tev kā rezervistu pasaules davai nāc lielā spēle, lielie spēlē, ka tev bija tāda izdzīva? Tas pie Frēdenfelda bija, tas bija pie Frēdenfelda, tas nebija pat lielajā, tas bija tad, kad man Latvijas izlasē uzaicināja. Es teikšu tā, es šādas sajūtas neesmu redzējis dzīvē izbaudu, tā bija tāda mandrāža, ka man vajadzēja iet uz laukumu. Pirmo reizi man uzveicināja Murjāņiem, un tur vēl spēlēja, tie bija 67, 66, tur gada vecāki spēlēja. Bija tur tāds Alsbergs, Ceipe, Brīkšķis, kas tur vēl bija, nu, Semenkovs tur bija. Nu, un es atceros, mani uzlēda uz laukumu, Es vispār neredzēju neko. Nebija ne tīkla, nekā nebija. Bija apkārt kaut kādi lieli cilvēki. Es biju tāds maziņš, man likās, es nevaru pakustēties. Ja? Tādas, teiksim, ir sajūtas bijušas. Un man līdzīga sajūta bija spēlē, kad, es neatceros, kurš tas bija gads, bet, laikam, kaut kāds 87. Varētu būt 87. Bija spēle pret ACSK, un bija skaidrs, ka mēs zaudēsim. Un komanda izdomāja, ka, nu kā, vienkārši tāpat mēs zaudēsim, man uzlaida, neatceros, vai nu Rjabova vietā, vai man uzlaida uz laukumu. Uzlaida, es spēlēju visu spēli, mēs zaudējām 0-3 vai 1-3, tagad neatceros. Un tad man sākums bija tāds, kad es tādas sajūtas izbaudījis, biju tikai divreiz Murjāņos, kad Fredis man uzlaida. Un tad, kad man uzlaida pret ACSK, bet baigi interesanti bija, kad mums bija tā zinātniskā brigāde braukāja līdzi, un Amaļins, viņš pierakstīja, nu, visus spēlētājus, viņi sēdēja kaut kādi 10 cilvēki, un katrs spēlētājs tika pierakstīts, ko viņš ir izdarījis uz laukuma. Un es paņēmu savus rādītājus, salīdzināju, tāds Ivaņenko bija, šī te, man liekas, Kievas lokomotīvē, ja, kas arī skaitījās tūp PSRS izlasēju. Un viņa spēle salīdzināju ar pret ACSK, salīdzināju ar savu spēli pret ACSK. Un es visos parametros biju labākais. Un man joprojām ir tāds iekšēja tāda mielīte, ka neviens to tam nepievērs uzmanību un neviens to nepateica. Ja. Būtu kāds pateicis. Ja. Es domāju, ka manajā paša, teiksim, tādu pašapziņu paceltu noteikti, ja, es, bet es pats paskatījos, ja, gan jau treneri viņu skatījās, droši vien, bet ka nevienam nepateica to, ja, es gribēju, lai pasaka, kā man ir labāk, tas labāk nekā tam cēlājam, tas ir tāds grants, un mani visi rādītāji labāki, ja, bet, ja, tās atmiņas ir, protams, ne ar ko neaizvietojamas. Tāds, ja, nu, kad tu vēl tu jaunas čalas, ja tev no malas liekas, es tu čar varu uzvart, es varu blokā, es tur uzēst to laukumu, ja, pirmo reizi. Tas ir in... lielajiem večiem. Un interesanti, treniņā ir viens, jo mēs jau treniņā, es jau trenējos jau diezgan jau krietni iepriekš ar teiksim, vecajiem, tā teiksim. Tad mēs viņus pa vecajiem saucām tagad jau. Bet, nu, teiksim, ar grandiem, ja,
Un interesanti ir, ka mēs lielāko daļu treniņos viņus uzvarējām. Bet spēlēs mēs nekad nevarējām nospēlēt tik labi kā viņi. Jā. Tātad tas jaunajam, tam jaunajam ļoti ir vajadzīgs šīs, tā kā viņi treniņos spēja apspēlēt un psiholoģiski nav gatavi uz laukuma spēles laikā parādīt to. Un kā, teiksim, caur šo cīņu ar spēcīgāku un vecāku, vislaik savā veidā dabonot pa purnu, jā, bet beigās iemācīties jā, šo, teiksim, atsist sitienu, jā, vai uztvert sitienu un nenobaidīties un neiet krūmos. Jā. Bet caurmārā es izuzēju, kas te notiek, visi tik augstu lec, kas te ir šausmas, ko es te vispār daru, jo gaidīju. Jā, tas ir. Vispār neko neredz. Tajā brīdī kaut kas notiek iekšēji, ka cilvēks viens ātrāk, viens vēlāk, cits nekad. Jā, gadās, kas nekad nevar pārvarēt šo mandrāžu, starta mandrāžu. Jā. Bet tajā mirklī, ka psiholoģiski nobriesti. Jā. Psiholoģiski nobriesti, kļūsti rezistants pret šāda veida stresu. Jā. Jo kaut kāda mandrāža jau ir daudziem, kuriem vienmēr ir mandrāža. Jā, vienmēr ir, bet tā starta mandrāža, sportists iemācās viņai tikt pāri. Adrenalīns izdalās un iemācās tikt pāri. Kīno ir līdzīgi, katru filmēšanu savādāk. Teiksim tādu, nu, kad ir kaut kādas... Labi, nu, interviju vien tāpat arī uztraucies, tu nezinu, kas tev pa cilvēku uzpratī, bet teiksim, kad ir kaut kāda, nu, spēles epizode, ja, kaut kāda, nu, nezinu, reklāmu jāfilmē. Bet arī, kad interviju tagad kaut kā es runājos ļoti forši, es atceros 96. Gads bija, ka es jau tā kā biznesa aizgāju un mēs bijām izstādē. Es ar Rīgas porcelāna rūpnīcu, un Iesena porcelāns bija tāds, bijām izstādējis ar tiem traukiem, tur kaut ko darbojos, un tad atnāca interviju, arī ieslēdza lampas, kamera bija, un es teikšu tā, es apsēdos kamera priekšā, es, un man uzdod jautājumu, un es trijās sekundēs biju slapšs, man var izgriezt, es nosvīdu. Es kameras priekšā, es sapratu, ka tagad, tā bija vienkārši kaut kāds reklāmas rullītis, jā, bet es zināju, ka man arī kaut kur būs, tās, Es vienkārši biju slapšs, viss pilnībā, sarkans slapšs, man tas, kas man ņēma puises interviju, viņš teica, kā ar tev reizi es pārliecinos, ka pirmā reize, tā ir reāla mandrāža, ja? Mēģinu ierobežot, lai nepārietu pāri līnijai, jā, teiksim, kurai... Bet kas tev ir pa biznesu? Ražošanas atkritumu pārstrāde. Krievijā, jā? Jā. Un tas ir tas, kas no, tā, no tiem 90. Gadiem? Jā, jā, jā. Nu, sākās caur porcelānu krūzīti, jā. Uh-huh. Es caur Rīgas porcelānu rūpnīcu. Un es šajā Rīgas porcelānu rūpnīcā sākot strādāt, es... Sapratu, cik daudz ir atkritumi, kas tiek izmesti vienkārši mēslainē, un ka viņi, tātad, kas ir atkritums, jā? Atkritums patiesībā ir paliekas no tā, ko ir uzražojuši ļoti daudz cilvēki. Bet ja viņu drusciņu pārstrādā, jā, tad tas paliek tas pats produkts, ko tie cilvēki daudzie ir uzražojuši. Vienkārši viņš ir no zemes jāsalās. Un, ko teiksim, no tā produktu, ko tu uzražo, ko var ražot tālāk? Kas tas tāds ir? Nu, viņš tur ir dažādas... Viņš jau nav galva produkts, bet viņš ir kaut kāds mākslīgs. Nē, viņš ir kā bagātinātājs, viņš ir Mercedesam motorā iekšā, viņš ir zobārsniecībā iekšā, jā, teiksim, viņš ir, jebkurā, tas materiāls ir, tas nevis viņš, tas ir, jebkurās krāsnīs ir iekšā, jā, vienkārši kā bagātinātājs, kā stiprinātājs, otreizēji pielietojams, jā, pat, ja mēs ņemam makšķerēs, jā, teiksim, iekšā ir
stiprināt makšķeres, jā, bija visur. Bet, teiksim, to produktu, tu to patentu nopirku, vai tu piesaistīji zinātnieks, lai tu izstrādā to produktu? Nē, nu, zinātniekus nepiesaistīju. Sākumā, 96. Gads 97. Braukāju pa izstādēm. Atradu to, ieraudzīju to, ka manām aizdomām ir kaut kāds pamats, ja, ka lieta, kas tiek izmesta zemē, ka viņai ir pielietojums. Un patiesībā pats izpētīju visu, un tur nav kaut kāds nežēlīgais high-techs. Ja. Es vienkārši izpētīju to, ka rietumos ar to jau nodarbojās. Ja. Rietumos tieši Vācija ir ļoti spēcīga otrreizējā izēvielu tirgu, un es redzēju, ka Vācijā kaut ko dara tādu, ko nedara Krievijā. Es vienkārši paņēmu no turienes un projecēju uz Krieviju un sāku piegādāt tos visus materiālus uz Vāciju. Tā kā... Pēc Krievijā? Vienkārši tāpēc, ka... Nē, nu, Krievijā pirmkārt resursus lielāks ir, tur ir ļoti tā spēcīga ražošanas bāze. Ja, es dotajā mirklī strādāju ar vairāk nekā 300 rūpnīcām, kur man ir, kā teikt, akcesis, ja, es varu, man ļauj kā teikt, ir piekļuve pie viņu atkritumiem. Tā, teiksim, ražošanas atkritumiem. Jā, a kur tā pārstrāde notiek? Pārstrāde notiek, nu, tad man ir gan Krievijā, teiksim, gan šeit manam partneriem ir tepat Vangažos. Kādreiz mēs bijām vienā kompānijā, tad mēs tā kā sadalījāmies, brusciņi sadalījām mūsu atbildības, jā, un intereses. Un arī Vācijā, teiksim, ir partneri, pie kuriem es veicu šo pārstrādi. Skaidrs. Tā neko, jā? Tā neko. Tā neko. Nē, nu, es domāju, tās progresīvi priekš. Nē, bet es dzirdies, ka jau Valmieru stiklašķiedrā, kur jau arī palika. Jā, jā, jā. Es no to... Valmieru stiklašķiedrā viens no maniem klientiem. Viņi man atdod. Bet, jā, tur tāds Tālis Dancis ir ražošanas direktors, ar kuru ļoti